Мы проходим через разные вещи. Mēs meklējam to kungu. Мы ищем Бога. Jo viņš ir ceļš, kas ved uz debesīm. Потому что он есть путь, который ведёт в небо. Un viņš ir durvis, pa kurām var ieiet. И он есть двери, через которые войти. И нет других дверей. Un neviena bilde, neviena ikona, neviena svece tev tur nevedīs iekšā. Ni одна икона и свечка или картинка тебя туда не заведёт. Tikai, ja tu teiksi, kungs, man vajag tevi. Когда скажешь, Господь, я нуждаюсь в тебе. Un kad tev mīļš būs vārds, aleluja. И когда тебе любим будет слово любимое, Un ja tev nakts vidū, если посреди ночи, tas kungs sauks, будет зывать Господь. Tu pateiksi, aleluja. Ты скажешь, аллилуйя. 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 Амен. Амен. Sak, Trīši, tu sakām, divam pa godu. Skažem Bogu, čest Bogu. Tici kā bērns, viņš skatās. Vēr kā ребенок, un viņš smotri, klausās. Un slušai. Un viņš redz tevi. Un vidi tebe. Aleluja! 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 Tur mēs būsim daudz dažādas tautas. Tam mēs būsim mnogo raznih narodov. Ļoti dažādi cilvēki. Očiņi raznie ļudi. Un mums būs jādzīvot tā. I mēs būsim žīt, должны будем жить так. Ka nedaram otram sāpes. Чтобы не причинять другому боли. Un mums būs cita valoda. Un mums būs другой язык. Tā, kura vieno. Тот, который соединяет. Tagad mums var tik viegli ievest naidā. Сейчас нас так легко можно ввести в гнев, в злобу на других. Tikai valodas dēļ. Только из-за языка. Tikai valodas dēļ. Только из-за языка. Vai ne? Не так ли? Ej pāri tam. Иди выше. Аллилуйя! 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 Амен! Мус Девс ир варенс! Он ир лев сава спека! Он ир варенс сава гудриба! Он велик своей мудрости, велик своей силе. Он винш тебе ир меклэйс. И он тебя искал. Он винш тев блок ставошу ари меклэй. И рядом стоящего тоже он нашел. Варбот этот блок ставошу ас не патик. Может тебе не нравится рядом стоящий. Бет виням патик. Но Богу нравится. Он винш рэц, ка мэс варэц зивот копа. И он видит, что мы могли бы жить вместе. Bet vai mēs to gribēsim? Но желаем ли мы этого? Амен. Lai Dievs svētī šodien. Pusi Bog blagoslovi tā dēļ. Lai Dievs dod mums gudrību. Pusi Bog dēļ mūdrosti. Lai Dievs dod mūsu skolotājiem svētdienas skolās. Pusi būdiet mūdrosti učiteļam voskresnē škole. Un mūsu bērni izaug tādi. И пусть наши дети вырастут такими. Ka viņiem nav brīnums, kāpēc nāvis ir vēl dzīve. Что для них это не чудо, что после смерти есть еще жизнь. Lai viņiem neraujas sirds kopā, kad vecāmā aiziet. Чтобы они не переживали, когда бабушка уходит. Lai viņiem sirds, nu, pārdzīvēm būs, bet lai... Будут переживания. Bet lai nebūtu tā, ka tev sirds pārklīst, tā kā uz mūžīgu atdalīšanu. Чтобы не было, как сердце разрывается, что это вечное разделение. Сарабака... Tomēr tu pateiksi to. Sidabaka šīsī, tidabasī, tījā lorobosīja. Soron dodot svētam garam patīk miers. Palūksim, viņš mēlēs. Tā ir svētā gara valoda. Pamolimsi na izakāk, tā izak svētova duha. Mēs daudz to darīsim. Ja vēru, šo mēs skoro to būtu mnoga dēlēt. Sidabaka šīsī, tidabasī, tījā. Soron dobas, odobako, šīdabadī, tījā lorobosā, dabaša satājā. Sidan da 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 basida baka sita pašisija. Soron doba sada boko šida badija loro bosa doba šida baka sija. Ela randa basa da baka še da basa da baši sitija. Ora bosa doba šida baka sitija. Svētais gars paņem mūsu mēlis, paņem mūsu garu. Doba sada baši da basi paņem mūsu sirdi. Runā par mūsu oba sada da ja. Sido do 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 bo šida basa taja. Sidan da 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 basa da baka sitija. Soron do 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 bo sida baka sitija loro bosi. Sidan da ba da ja loro bosa doba šida baka sitija. Tia, eran doba soda boko šida basi tia, loro bosa doba šija, siran da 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 basi tia, mēs tev aicinam šeit, tu mieru Dievu, soba soda basi, eran da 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 basi da baka šisi, suram boko šida basi tia, loro bosa da, eran baka sada da ja, loro bosa doba šai, hela baka siran da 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 ja, robo soda boko sida basa taja, lara basija, eran doba soda boko šada basa taja, laba sa taja, eran doda doba sida baka šida basi tia, loro bosa doba sija, Jēzus vārdā, es aicinu kādu kontrolu par šo vietu, Visi ļaunie gari, Jēzus, kas ir pronošējies, Jēzus vairs nav varas šajā vietā, šī tā kunga nam šis ir, šī Dieva valstības vēstniecība, ārā rošējies, Jēzus vārdu robosītīja, šādā basītīja, visas varas, lai krīt šajā vietā, Все другие власти пусть падут во имя Иисуса. Сурабоко сидабаши сития. Халилуя, слава Тебе, Кунгс. Мы принимаем, Кунгс, Таву вару. Мы принимаем, Кунгс, Таву милостей. Мы принимаем Твое слово, Твою любовь. Мы принимаем Тебе, Кунгс. Мы принимаем Тебя. Шеть шея вета. Здесь, на этом месте. Мы отзывимся Тебе. Мы признаемся Тебе. Мы отзывимся Тебе, милостейба. Что мы любим Тебя. Мы сваяк Тебе.
Ты нужен нам. Mēs esam atnākuši šodien šeit. Мы пришли сегодня здесь. Lai būtu kopā ar tevi un tev vārdu. Чтобы быть вместе с тобой. Jo tu esi teicis. И твоим словом. Ты сказал. Ka tu ar mums būs kopā līdz pasaules galam. Ты будешь с нами до конца света. Līdz pasaules galam. До конца мира. Amen. Amen. Viņš būs ar tevi līdz pasaules galam. Он будет с тобой до конца мира. Bet ir tik daudz, daudz notikumu tavā dzīvē, ka tev visi saka, diez vai viņš ir te. И столько много происшествий в твоей жизни, что говорят, что вряд ли Бог здесь. Un visi tavi notikumi tavā dzīvē saka, nē, это tas varētu būt taisnība, ko Dievs teica. И может обстоятельства говорят, нет, разве это и правда, что Господь... Bet tā tev var iet, ja Dievs ir pasaulē? Разве так могло бы тебе быть, если Бог был бы на свете? Ну, kuram ir bijuši tādas domas galvā? У кого были такие мысли? Можешь признаться. Man jācīnās ar to, un vēl надо бороться с этим. Kad tu nonāc tādos spiedīgos apstākļos. Когда ты попадаешь в такие обстоятельства тугие. Tie apstākļi, tā kā vecā senā čūska. Эти обстоятельства, как старый змей. Эй, vai patiešām Dievs ir? Разве действительно Бог есть? Tad tev jāpaņem. Prom! Bībala rokā. Tas kungs ir mans gans. Un man netrūks nenieka. Tas kungs ir mans gans. Un man netrūks nenieka. Ja ne būdu ni v čem nuždāca. Un šis ir zobens. Eta meč. Kad tu tās šaubas izsit laukā. С чем ты эти все сомнения разгоняешь? Es šodien turpināšu Jēkaba vēstuli runāt. Я буду продолжать сегодня говорить о послании Якова. Es iesāku vakar Kuldīgā. Я вчера начала в Кулдиге. Un mēs turpināsim par to runāt. Ja mēs pradolžam par tam. Šodien Dievs runā. Господь сегодня говорит. Laiks atgriezties. Время вернуться. Laiks atgriezties. Время вернуться. Gudrībā. К мудрости. Patiesā gudrībā. В истинную мудрость. Laiks ir atgriezties. Время вернуться. Cik cilvēku vakar bija Talsos? Сколько людей были вчера в Талсах? Slavu Dievam. Mēs bijām vakar. Вчера были. Gudrībā. В мудрости. Отделили savu laiku. Отделили своё время. No visām citām lietām. От других всех вещей. Un ar Ventspils karogu. И с Ventspilsским флагом. Braucām uz Talsiem. Поехали в Талсы. Varētu teikt, nu kas tur bija Dieva vārds un slavēšana? Можно сказать, ну что там было, там слово Божье было и прославили. Vienotībā ir spēks. В единстве есть сила. Un vienotībā tev neviens ar tādu baigo varu iekšā nevēl. Tev pašam jāiet. Ты должен зайти сам туда, никто тебя насильно. Tev pašam kaut kas jāatdala un jāparāda, ar ko tu esi vienojies. И ты должен отделить что-то и время и показать, с чем ты в единстве. Un vakar tur bija daudz, daudz vārda tieši par aicinājumu. И было там много слова о призвании. Tas ir tiem cilvēkiem, kuri nav tā, ka viņi pazīst tikai pirmo dienu Dievu. Bet viņi zina jau kādu laiku Dievu. Там viņiem... были люди, которые не только первый день, как бы знают Бога, но... Dievs tevi ir kaut ko ielicis tādu, kas ir vajadzīgs citiem cilvēkiem. Бог в тебя вложил что-то такое, что необходимо другим людям. Un lai glābtu daudzus citus, tu esi vajadzīgs. И чтобы спасти многих других, ты необходим. Bet tu var atteikties. Но ты можешь отказаться. Jo Dievs ir devis pēc šīs bauslības kopā ar Jēzu, viņš ir devis svabadības likumu. И вместе с Иисусом Бог дал закон свободы. Tu vari izvēlēties. Ты можешь выбрать. Un tā izvēle notiek tavās dzīves situācijās. И твой выбор происходит в ситуациях твоей жизни. Un tava ticība parādās tavos darbos. И твоя вера показывается в твоих, проявляется в твоих делах. Darbi tev nevar glābt, principā. Дела тебя не могут спасти. Pieņemsim vienkārši izpildot Mozes likumu, tie tev nevar glābt. Например, исполняя просто закон Моисея, это не может тебя спасти. Citi cilvēki tik ļoti norūpējušies, ko viņi ēd. Многие люди очень озабочены тем, что они едят. Un domā, ka tikai no tās slimības rodas. И думают, что только от этого болезни происходит. Dieva gudrība saka. Божья мудрость говорит. Не тас, кас иет мутай сагандет человек. Не то, что в уста заходит это оскверняет человека.
Bet tas, kas iziet. Но то, что исходит. А iziet. А исходит. No sirds pārpilnības mute runā. От избытка сердца, от переполненного сердца. Cik indīga ir tava runa? Насколько полный яда твоя речь? Tik ir indīga tavs sirds? Настолько же ядовитое твое сердце. Ja tavs sirds ir indīga? Если твое сердце ядовитое. Viņa nenes dzīvību nevienam. Оно не несет никому жизнь. Viņa nenes dzīvību. Это не несет жизнь. Un ir jāatgriežas atpakaļ pie gudrības. И надо вернуться обратно к мудрости. Jā, šeit ir ļoti daudz labu, pareizu likumu, kā dzīvot, kā darboties, kā rīkoties. Правильных советов, как поступать. Bet tur ir tik daudz, ka mēs nevaram saprast. Но там настолько много, что мы не можем понять. Man ir šodien tavs sirds tāds, es braucu šurpa, man tāds bija tāds pamudinājums no Dieva, paprasīt visiem, kuriem ir, lai pats ir rokas tie, kuriem nav Bībeles. Пусть у меня было такое побуждение спросить. Пусть поднимет руку те, у кого нет вообще Библии. Дроши, дроши, дроши. Можешь смело поднять, если у тебя нет вообще Библии. Es gribētu, lai Kate, varbūt, pie Kates pieiet. Kate patreiz nav. У кого нету, те Екатерине могут подойти. Ka nav tev Bībeles, ja? Просто знать, что у тебя нет Библии. Tā vārdu, uzvārdu. Имя, фамилию. Tas ir zobens. Это меч. Ja tu nesaproti, kā rīkoties ar zobenu. Если ты не знаешь, как пользоваться мечом. Zini, kā mazs bērns paņem lielu dunci, viņš iet un pa visām malām, viņš izdarīt daudz pēd. Знаешь, как маленький ребенок, он возьмет большой нож и будет махать там, много испортит. Bet tad, kad tu sāci saprast, kā viņu turēt, un ko darīt. Когда ты начинаешь понимать, что с ним делать, как держать. Tad tas tev aizstāv. Un tu var arī, ja tu gribi, tu vari maizi nogriezt, viņa te ļoti tā māki, vai ne? Если ты хочешь, ты можешь хлеб отрезать, мясо можешь. Senos laikos bruņinieki viņu uz zobenu galu cepa gaļu. Žērli, eti, mēsa žērli raņši. Viss kaut ko viņi darīja. Viss raznāji dēlēli. Šis ir zobens, apusei griezīgs. Eta meč abajuda ostrai. Nebūs tā, ka tu tikai citus sagriezt, tu var arī sevi sagriezt. Ja, eta ne tolka tā, ka tu mūžas tolka drugovu parezēt, tu mūžas sam sebā tožu parezēt. Dievs saka, atgriezies šodien gudrībā. Бог говорит: верни сегодня к мудрости, в мою. Patiesā gudrība. Мою истинную мудрость. Un kā tas ir? И как это? Atveram Jēkaba vēstuli. Откроем послание Якова. Gudrība. Мудрость. Kas ir gudrība? Что есть мудрость? Dievs ir tikai labs, ja? Бог только добрый. Kur rodas gudrība? Где, откуда происходит мудрость? Un kāpēc mūsu dzīvē ir pārbaudījumi? И почему в нашей жизни Kāpēc есть Kāpēc mums dzīves ir ciešanas, ja Dievs jēsa ir Kāpēc ciešanas mums ir, ja visas ciešanas ir krustā? Почему у нас есть трудности, если все страдания Христос на себя взял? Un Jēkaba vēstule sākas ar tādiem, vispār visa tā vēstule pilna ar gudrību. Es visu и, tur neizdirdāšu. Все это послание Якова, это полное мудрости послание. Es jums ieteiktu lasīt, es ticu, ka šajās nedēļās ir ļoti vajadzīga šī te vēstule mums kā barība. Я верю, что в эти недели это послание необходимо нам как пища. Lai tu šajos apstākļos, kas tagad notiek visapkārt, gan tavā ikdienas dzīvē, чтобы все во всех обстоятельствах, gan tavos treniņos, gan kādās, es nezinu, kaut kur vēl, mazdārziņā, tu kaut ko gribi darīt, es nezinu, kaut kādas lietas tev problēmas ir. Какие-то вещи, проблемы, может, Veselībā tev problēmas. Со здоровьем может быть проблемой. Nu, starp valstīm ir problēmas, kas Между ļoti государствами cieši skar есть проблемы. Ikvienu šodien šajā gadsimtā. Ja ir kaut kur problēmas, tad mums arī tas skar. Касается каждого из нас, если есть где-то Mēs nezinām, cik, kurā brīdī, kas var notikt. Мы не знаем, в какой момент, что мы... Jo ir vēl šī tāda, kad mēs nezinām, cik tālu vēl ir tas pēdējā diena. И мы не знаем, как далеко будет последний день. Bet Dievs saka, ja es... Tātad šis, kas ir Jēkabs vēlreiz? Это Яков. Jēkabs ir Kristus miesīgais brālis. Яков – это брат Христа по плоти. Arī. Также. Viņš ir brālis arī ticības brālis. Un brat pa vīri. Un viņš ir viens no apustuļiem. И один из апостолов. Un ko viņš saka? И что он говорит? Turiet mani brāli to par lielu prieku, ka jūs krītat dažādās kārdināšanās pirmā. Tātad glavā 1. Jākava. Otrais pār. Второй стих.
С великою радостью принимайте, братья мои, когда впадаете в различные искушения. Zinādami, ka jūsu ticības pārbaudīšana rada izturību. Зная, что испытание вашей веры производит терпение. Es paskatījos par vārdu kārdināšana. Я смотрела слово искушение. Tas ir it kā no viena ebreja vārda tās saknes, un principā tas nozīmē vairāk šajā gadījumā, ka pārbaudījums tomēr. Это в этом случае это означает больше как проверка, испытание. Cilvēks jūtas tā kā kārdināts. Хотя человек он чувствуется как бы искушаем. Kāpēc Dievs pieļauj šīs lietas? Почему Бог допускает эти вещи? Tā mums liekas. Нам так кажется. Tālāk ir teikts. Дальше сказано. Bet izturība, lai parādās darbā līdz galam, ka jūs būtu pilnīgi caur caurim, un jums nebūtu nekāda trūkuma. Терпение же должно иметь совершенное действие, чтобы вы были совершенны во всей полноте, без всякого недостатка. Tātad šīs te momenti mūsu dzīvē, viņi var izdarīt daudz laba, arī sliktu, bet arī laba. Эти моменты в нашей жизни могут сделать плохое и могут сделать также многое доброе. Ko tu darīsi tajā momentā, kad tev ir tāds, tu jūti, ka tev var ievest grēkā, un tu tā kā nevar turēties pretim, un ko lai tu dari? И в такой момент, когда тебя как бы могут искушают впасть в грех, и ты не знаешь, что делать. Tu varētu teikt, Dievs, tu taču zini, ka man ir grūti turēties tam un tam pretim. Ты можешь сказать, ну, Бог, ты же знаешь, что мне трудно противостать вот этому и этому. Un kāpēc Dievs tu tā dari? И почему, Бог, ты так делаешь? Pirmām kārtām nevienmēr Dievs tā dara. Во-первых, не всегда Бог это делает. Mēs tālāk te vārdā lasīsim, kad kārdinājums pats iekšējo cilvēku kārdina. Viņš pats, šī kārība pati kārdina. И мы будем читать, что это искушение, оно само искушает. Это tu vienkārši var paklausīt tam, vai paklausīt Dievu gudrībai. Ты можешь послушать этому искушению или можешь послушаться. Tev ir vara un spēks turēties pret. Божьей мудрости, у тебя есть власть и сила это сделать. Bet tu vari ļauties kārdinājumam. Но ты можешь также следовать за этим искушением. Ja kādam no jums trūkst gudrības, если же у кого из вас недостает мудрости, tas lai to lūdz no Dieva, да просит у Бога, kas visiem dod devīgi un nepārmezdams, un viņam taps dots. Да просит у Бога, дающего всем просто и без упреков, и дастся ему. Es gribu te pievērst uzmanību tāpat vakar kā Kuldīgā. Я хочу обратить внимание так же, как вчера в Кулдиге. Nepārmezdams. Без упреков. Nepārmezdams. Он не упрекает. Kad tu jau 5 reizes esi kritis kārdinājumā, tu atkal esi tajā pašā līdzīgā situācijā, un Dievs saka, nu saņemies, dēls, tu vari. Что ты уже 5 раз, может, был в такой ситуации, но Бог все же говорит, соберись, сын, ты можешь это сделать. Он верит в тебя. Vakar, kas klausījās, Алексей Дивкалпаем, вчера кто слышал служение Алексея в Талсах? Kas līdz galam bija? Кто до конца остался? Dievs tic tev vairāk, nekā tu pats sev tic. Бог верит в тебя больше, чем ты сам себе веришь. Tu viņam pateici, es sāku šodien jaunu dzīvi. Если ты сказал, что ты начнешь сегодня новую жизнь, он верит тебе. Tāpēc, ka viņš mīl tev. Потому что он любит тебя. Mums ir šaubas. Мы, bet viņš zin, ka mēs varam. Сомневаемся, но он знает, что мы можем. Viņš tic. Он верит. Nepārmezdams viņš dos gudrību šajās situācijās, kad mums ir šie kārdinājumi, šīs problēmas, šīs kaut kādas lietas. Он даёт без упрёков. Kas ir gudrība? Что такое мудрость? Es paskatījos kādu tulkojumu. Я посмотрел какой-то перевод. Ka vecās derības terminoloģijā to lieto aptuveni, tas, tā doma, gudrība aptuveni tāda ir domāt. Мысль, ну, то есть мудрость, это būtība. Сущность этого слова. Taisnas dzīves principi. Принципы святой праведной жизни. Да, праведной как бы. Мудрой вот этой, гудрость дзīves принципам. Принципы мудрой жизни. Kuru avots ir pats Dievs. Источник которых является сам Бог. Mums ir jāsaņem kaut kas no Dieva tajā brīdī, kad mums ir grūti.
Нам надо получить от Бога что-то, когда в тот момент, когда нам трудно. Tad, kad mums ir jau labi, mēs esam uzvarējuši, mums jāpriecājas. Когда нам хорошо, мы победили, нам надо радоваться. Un slavēt viņu par to. И славить его за это. Un pat tad, kad tev ir grūti, var teikt, slava Dievam. И когда даже грудь тебе трудно. Grūtības ir pie manas liekšņa, bet man ir palīdzīgi. Даже если у тебя есть трудности, ты можешь славить славу Богу. Трудности у моего порога, но у меня есть мудрость. Bet kas ir teikts? Ну что сказано? Kad viņam taps dots? Как та будет дано. Tas principā pāris vārdos ir tik daudz iekšā informācijas, ka tu nevar vienā stundā to pat izstāstīt. И ты может в одной в один час эти пару слов. Kur visu Jākava vēstuli izņemt cauri? Куда ещё всё это послание Якова прочитать и Tālāk ir teikts. Разумеет. Bet lai viņš lūdz ticībā šo, nu šo gudrību, lai viņš lūdz, ja? И там сказано, что пусть он по вере просит у Бога. Gudrību, ja? Мудрость. Nemaz nešaubīdamies. Nesamjimvājas. Jo kas šaubās līdzinās vēja dzītam un mētātam jūras vilnim. No da prosit s vieruju nemala nesamjimvājas, потому что samjimvājušīsia podobien morskoj volnie, vietram podnimājamai i razvivājamai. Vējš nēsa uz visām pusēm. Visād vēji. Ветер, как дует, так и разносит. Нам угуркаул. Нету хребета. Jo tāds cilvēks. Такой человек. Vīrs ar dalīdu dvēseli. Tad divējādu dvēseli, ja. Tad dažādu. Человек с двоящимися мыслями. Jā, мыслями. Viņam dažāda, viņam, no tām domā, viņam ir dažāda griba arī. Kāpēc latvieši teikt dvēsele? Domas. Un cieši saistīts ar gribu, un griba ir dvēsela sastāvdaļa. Воля – это составная часть души. Самая главная. Поэтому на латышском там душа сказано. Un domas veido šo gribu. И мысли создают это желание. Un kā tu domās, tā tu darīsi. И как будешь мыслить, так будешь поступать, правильно? Bet domas atnāk no kaut kāda gudrība kaut kur. Tu kaut kur esi kaut ko sadzirdējis, un tāpēc tu kaut ko... Mīsli tvoji, они формируются из каких-то представлений, что ты где-то слышал, где-то увидел. Tātad. Значит. Jo tāds cilvēks, vīrs ar dalītu dvēseli, nepastāvīgs visos savos ceļos, lai nedomā, ka viņš no tā kunga ko saņems. Да не думает такой человек получить что-нибудь от Господа. Mēs bieži vien mēs mētājamies un domājam, ka Dievam jādod mums, ir tas, ko mēs tā kā nezinām. И мы часто сомневаемся и думаем, что Бог должен дать то, о чём мы сомневаемся. Kāpēc mēs vienkārši domājam? Почему мы просто думаем? Mēs negribam palūkt. Мы не хотим молиться. Tā ir lūdz. Здесь сказано, un kad tev nāk visu, kāpēc tu nelūdz? Почему ты не просишь? Tāpēc, ka tev ir šaubas. Потому что ты сомневаешься. Nu, ja nevar dakters, nu ko tad Dievs tu? Если доктор не может, то что там Бог? Nu, ja nevar servisā mašīnu sataisīt meistars, tad ko tad tur Dievs izdarīs manas mašīnas? Если в сервисе мастер не может сделать машину, что там Бог сделает с моей машиной? Ceturtajā nodaļā te pat ir teikts tā. Četvrtajā pantā. Сказано в третьем стихе сказано так. Jūs lūdzat un nedabūjat. Просите и не получаете. Tāpēc, ka ar ļaunām sirdīm lūdzat. Потому что просите не на добро, а чтобы употребить для ваших... Lai to šķiestu savās kārībās, jā. Для того, чтобы употребить для ваших вожделений. Tu kaut ko lūdz Dievam. Ты что-то просишь Бога. Bet faktiski, tu nedomā to izmanto tā kā... Nu, labos darbos, jeb tajos, kur Dievs tev sūta. Tu gribi citur думаешь, to visu. Это использовать un в Божьем деле. Tas, ko tu viņam lūdz. И фактически то, что ты просишь у него. Tu zini, ka tas faktiski tev vedīs tuvā grēkam. Ты знаешь, что это поведет тебя ближе к греху. Piemēram. Например. Tu gribi datoru. Ты хочешь компьютер. Un tev vajag internetu pieslēgumu. Un тебе надо подключение к интернету. Ой, tev vajag skolai. Тебе надо в школе. Tu nevar bez tā mājas darbs izdarīt. Ты не можешь домашние работы выполнить без этого. Un tad tev vajadzētu paskatīties, cik stundas tu sēdi pie tā datora tā mācībā. И тогда тебе надо посмотреть, сколько ты сидишь у компьютера с учебой. Un cik tu sēdi draugos Facebookā. Сколько сидишь в друзьях. Dažādas stulbas rakstus lasot. Skatoties kaut kādas stulbas lietas, kas tev neceļ.
которые какие-то дурные вещи, которые тебя не поднимают, не созидают. Un tad, kad neviens tev nav blakus, и когда никого нету, tad tu jāaiziet fiksi uz kādu mājaslapu. Заходишь в какую-то страницу. Un paskaties kaut ko tādu, ka tev pašam pēc tam kauns. И смотришь что-то такое, что потом тебе самому стыдно. Un tev riebies pašam sevi. И тебе самому себя отвратительно. Vai ne? Un tas ir kārdinājums tev vilka. Un tu aizgāji tajā. И это вожделение, это Тапец, я кас... вело, и ты... Люди греб интернет и датор, и тебе льго не дают, это шуден отбилд. Я ты льоти, я слуц девам интернет и датор. Если ты очень просил Богу компьютер и интернет, он девс тебе нав девис, и Бог тебе не дал, ты текст, как варбут, тапец, как ты греб калкур исчез, шис лец карибас. Может, потому что ты, может, где-то желаешь это какие-то вожделения это использовать. Tā ir viena lieta, kāpēc tu nedabūji, tu lūdzu. Может, это быть один из вариантов, почему не получаешь, если просишь. Varbūt tu gribi mašīnu, bet tu... Может, ты хочешь машину. Atkal kaut ko citu gribi darīt. Может, ты опять что-то другое хочешь. Dievs zina tavas domas, un Dievs tev uzskata par bērnu, viņš tev mīl. Бог считает тебя ребенком, и он любит каждого из нас. Viņš redz tavas domas. И он видит твои мысли. Viņš gribēja mainās tavas domas. Он хочет, чтобы твои мысли Kā viņš var mainīties? Как они могут поменяться? Dievišķai gudrībai jāienāk ir tevi, un tev pareizas lietas Božia jāizvēlas. Božia mūdrēs должна быть, пребывать в нас, зайти Dievs в нас. Dievs tavā это... dzīvē nepaņems nost visas kārības grēku un netiklību un visās lietas. Viņš Бог nepaņems nost. Не уберет все эти вещи из твоей жизни, просто Bet viņš var tevi dziedināt. Искушение. Viņš tevi var atdalīt no tā visu. Он может тебя отделить от Un, всего этого. Un ja tu esi ar viņu sastapies, tas jau ir noticis. Если ты хочешь с ним, если ты с ним встретился, то это tu уже произошло. Tu vienkārši no savas sirds, no savām domām negribi izdzīt ārā to, kas tur ir liekas. Ты из своего сердца это лишнее не хочешь выгнать. Es domāju bieži vien par Dailu. Я часто вспоминаю Дайлу, думаю. 52 gadu smēķēt. 52 года курила. Ne 5 un 2, bet 52. Не 5 и 2, а 52. Un tagad viņai mājās visi smēķē, visi. И дома все курят. Kopumā kāds 7 cilvēki, ja? Ещё каких-то 7 человек. Un visi smēķē visur. И все курят везде. Tur nav neguļamistas, tur nav nekaut kāds tur viesistas, kur nesmēķē. Tur visur visi smēķē. Там везде все курят, нет там что. Ne pavēlties veselu gadu, nezināju, ka viņa brīv no pīpēšanas. Не зря я целый год не знал, что она уже свободна от курения, потому что просто этот запах был... Un es tik lūdzu pa viņu vēl, un lūdzu mājās. Я все еще молюсь за нее. Bet Dievs viņu bija atbrīvojis. Bog jau esmu Protams, ka viņi tev pastāstīs savu liecību, tur bija knifiņi, kur viņai vajadzēja nostāties pretī vēlnam. Если ты услышишь ее свидетельство, там есть моменты, когда ей надо было противостоять дьяволу. Ar to tu parādi Dievam, ka tu ļoti to gribi. Этим ты показываешь Богу, Un что ты очень это хочешь. Un pēkšņi tu saprot, ka tev pretošanās principā ir uzvar. И потом ты понимаешь, что твое противостояние побеждает. Ты противостоял. Kaut kas notiek. И что-то происходит. Līdz tam tu nevarēji neko. До этого ты ничего не мог. Tā ir tā, viņš meklē manu gudrību. Ищи мою мудрость. Meklē pie manis to. Runā ar mani. Говори со мной. Kad tu lasīsi par Dāvidu, un to arī, man liekas, vakar Aleksējs, man liekas, pieminēja savā vārdā. Когда ты будешь читать о Давиде, и Алексей это, по-моему, вчера упомянул тоже. Kad Dāvids vienmēr prasīja Dievam, iet karā, neiet karā, vesturi ienaidniekam. Давид спрашивал у Бога, идти в войну и не идти в войну. Varbūt iet vispār mukt projām, viņš ir aizmukt. Просто убегать, и он и бывало убегал. Viņš ir Dievs, patiešām tas ienaidnieks nāks uz tajā vietā. И он говорил, действительно ли эти враги пришли? Враг может прийти сюда? Te, kur es esmu saviem karavīriem? Тут, где я со своими Viņš atrad laiku un atrad Dievu. Viņš atrad laiku. Он нашел время говорить с Богом. Viņš ķēniņš. Un cari. Viņš var teikt, viņš visu zina, viņam ir karavīri, viņam viss ir, prieš kam runāt ar Dievu. Un у него все есть, он все знает, он царь, у него есть воины. Un Dievs teica, jā, te atnāks viņi. Бог говорил: "Да, здесь они придут". Я, ведь поймёшь, тавс вайр сет. Да, они возьмут твоих Куда ретенеш? Что делал царь? Dievs nepateica: "Tev jāpaliek šeit". Бог не сказал: "Ты должен остаться здесь". Viņi muka. Они убежали. Viņi muka ar saviem karavīriem, viņi muka un Sauls viņus vajāja. Они убегали. Bet viņš nevarēja viņus noķert. Он их преследовал, но он не мог их поймать. Капец. Потому что Dievs bija ar viņiem, Dievs atklāja viņiem visu laiku gudrību. Потому что Бог был с ними, и Бог открывал свою мудрость им.
Un Dievs grib, lai mēs tāpatās, lai mēs nebaidītos ar viņu runāt katrs. Бог хочет, чтобы мы тоже не боялись lai mēs lūdzam. Чтобы молились. Pēc šīs gudrības savās dzīves trakākajās situācijās un arī netik trakās, arī pavisam vienkāršās. Во всех и сложных и простых ситуациях, чтобы мы просили мудрости. Pavisam vienkāršās. Совсем простых ситуациях. Ну, man nu patās pieredze bija. Только что у меня был опыт. Piekdien. Пятницу. Man te visi ar tiem zobiem tur nelabi noticies. Получилось беда с зубами. Kur tu nezvan, visur gan iz mēnesi un divus mēnešus priekš pieraksti tikai. И везде, где запись, там месяц или два вперед. Beigās es jau pilnīgi aizmisumā. Я уже потом уже вообще уже расстроился. Man saka, мне говорят. Tur uz saules ielas ir kaut kāda dakterīte. Там на улице Саулас есть Es uznāju, ka divas, principā. Я узнала, что там два доктора. Nu, es piezvanu. Я звоню. Es prasos pie viens, prasos pie otras, atkal māja, vidus tur un kaut kas. Опять на середину мая. Ах, kungs, es domāju, ko nu lai dara? Я думаю, что теперь делать? Nu, ko nu, es saku, tēvs, nu, tāda muļķīga lieta, primitīva lieta, man jāprasa tev. Такие, зубарс, как... kur atiek pie зубарс? Где, где к зубному записаться? Muļķība, ne kaut kā Богу просить. Ну, почему то Деву просить? Зачем Богу это спрашивать? Ты обстоял где-то в такой ситуации? Обстоятельства загоняют в такую ситуацию, что... Стик Девус, я не могу гадить так долго. Я не могу так долго ждать. Я не могу гадить. Я сэпи Девус, то есть ман стэц, ты все срадаешь, ты все... Ты все создал, ты мой отец. Ты все... Visiem tiem doktoriem es iedevu vispār talants to darīt. Ты дал всем этим докторам эти таланты делать... Savējā. Пошли. Pie savējā kāda. Пошли к какому-нибудь из своих докторов. Ну, куром ты мне устиц? Кому, Nezinu, vai кому ты доверяешь? Tavais, bet kam tu uztic man? К тому, которому un ты доверяешь. Un kuram īsi tie termiņi? И который может быстро это сделать, не так далеко вперед. Kurš man pieņems ātri? Который может принять меня скоро. Man ir daudz tur darba. Потому что много работы. Bet es tā kā gribu piebraukt pie tās vietas vēlreiz, tā kā, bet man jābrauc pēkšņi uz servisu ļoti ātri. Мне вдруг надо в сервис поехать быстро очень. Bet es domāju, man jāpiestājas pie Andreja mājā. Надо к Андрею у дома остановиться. Skatos, nāk Sanita. Я смотрю, приходит Санита. Bet es tikko biju runājis ar Dievu. Tikko. Только что говорила с Богом. Nāk Sanita. Приходит Санита. О, es kur tu tā skrien? Куда ты так бежишь? Viņa tādā tempā. Она таким темпом. Идёт. Viņš saka, es pie zobārsta. Я к зубному. Tepat uz saules ielu. Тут самое. Man priecā, man ļoti jāsteicās, es nevaru. Мне очень надо спешить. Vai es tevi varu aizvest turbūt? Es braucu uz uz servisu. Ну, я тебя могу отвезти, я в сервис еду. Viņš tieši tur uz to vietu brauc. Ja, оказывается, именно в то место. Es saku, zini, kā es tur zvanīju, man tur tāds termiņš nostās, bet varbūt, ka tu var tā kā, nu, Ну, попрост, tomēr vēlreiz, zini kā, nu, я говорю, может, ты просто спроси, я там звонила, там, Toreiz zinu. Надолго вперед отложили запись и Bet Dievam patīk neatlaidība. Man svarīgi, kā es rīkojos šajā situācijā. И Богу нравится неотступность, и важно, как я поступаю в этой ситуации. Un es saku, Sanita, попрос. И я говорила с Санитой, я говорю, спроси. Jo man likās, man tāda sajūta bija, ka tas ir Šitā saruna, viss tas bija saistība ar to, ko es runāju ar Dievu. Sanita, ja, ko es tur runāju ar Dievu. Ощущение было, что это, этот разговор с Санитой, это то связано с тем, что я с Богом разговаривал. Es prasīju, viņš tikai atbild, kaut kāda atbild nāk. И приходит ответ от Бога. Kā var būt, ka es viņu tagad satieku? Ne, es zināju, ka viņa iet. Не знала, что она идет, и я встречаю сейчас сразу после молитвы. Viņa aiziet uz turien. И она идет туда. Un pēc pāris minūtēm man zvan. И через пару минут звонит. Cik Inés? Inesa. Nākošu ceturtdienu, tu esi mier? Следующий четверг хочешь записаться? Es saku, kā? Noteikti! Raksts iekšā! Записывай. Lai gan man nākamā nedēļa arī lekcijas diezgan daudz, es domāju, Хотя nezinu, brīvs, nebrīvs, es domāju, ne, tā ir Dieva atbilde, tur noteikti es būšu brīva. Я, у меня лекции на той неделе, я думала, будет свободно, не будет, но это Божий ответ, я обязательно Es uzticos Dievam. Я доверяю Богу. Ka viņš zina, kāds ir mans saraksts. Он знает, какой у меня список. Ka man tajā laikā būs brīvs. Что у меня в то время будет свободно. Jo viņš man dod šo doktoru. Потому что он дает этого nu, врача. Ну, виспарастака дзивс ситуация. Самая обычная ситуация в жизни. Bet tu prasi Dievam palīdzību. Ну, ты просишь Богу помощи. Tā gudrība, ko viņš grib, lai mēs prasām, lai mēs atgriežamies. Это та мудрость, которую он хочет, чтобы мы спрашивали у него. Bet mēs bieži neprasām. Мы часто не спрашиваем. Un tad mūsu ostajās situācijās, un ne tikai tajās. И тогда в этих ситуациях, не только таких, и что-то поднимается.
Tas, ko nevajag vairs tavā dzīvē nāk augšā. Paņemājās to, čo mēs nežēlējam, nenāda v našai dzīvē. Šī brīdī tev jāmeklē Dievs, bet mēs nemeklējam bieži. Vai Kāpēc? Moment, mēs šaubamies, ka viņš palīdzēs. Мы сомневаемся в том, что он мы поможет. Мы так гудры палikuši. Мы настолько мудрые. Ka mēs visur kur, mēs visus, teiksim, tev kaut kas nav bērns, tu meklēsi internetā, a tu Dievam palūdz. Что ты Dievam palūdz, kāds princips vajadzīgs tavam bērnam? Ты, может, что-то с ребенком случилось. Tagad viss internets audzin. И все сразу в интернете ищи, что делать. Tev ir bez interneta šeit vienreizēji gudri pa dzīves situācijai. Tebija mudrosti bez interneta. Tikai šeit būs varbūt bieži vien tā, ka tev nāksies pazemoties. Tebija придется sagraut savu es. Sakrušīt svojo ja. Un tad celties augšā jaunai dzīvei. И подниматься для новой жизни. Tad tu var teikt Dievam. Tagad ты можешь сказать Богу. Es esmu pazemojies. Jā, sakrušīlsa. Es esmu sagrāvs savu veco es. Jā, sakrušīlsa. Es esmu. Jā. Es esmu tagad izmainīts. Jā, izmiņon. Še, ņem man Dievs. Vot, jā, izpoļzuj miņā, Gospods. Tad Dievam ir viegli lietot. Tagdā Bogu Bet ja tavs lielais, es stāvu pretim. Esi tvojo vilīkajā, jā, stāvīt protiv etam. Dievs saka, nu, jāpagaid, kamēr nokritīs tas es, tas ir tāds liels vairoks. Это такая щит большой, как этот я, который противостоит Богу, тогда Бог ждет, пока это сокрушится. It kā vienkārši dzīves situācijas. Простая ситуация в жизни. Bet mums ir daudz sarežģītāks. Но есть намного сложнее ситуации. Ja viņš risina vienkāršas. Если он решает простые ситуации. Viņš nerisinās sarežģītas. Разве он не будет решать сложные ситуации? Ja mēs šeit palūkt laukā cilvēks, kam visādas problēmas bijušas, tu redzēt, kā viņš risina šīs lietas, Если ka мы спросили, как люди бы могли бы свидетельствовать, как Бог решает разные, помогает Jā, решить ситуации в жизни. Jā, ir, ka tev kaut kā tā kā neatbild uzreiz. Да, часто иногда кажется, что Бог не отвечает сразу. Bet dažkārt tas nav, bet tas nav tāpēc, ka Dievs neatbild tev. Но это не потому, что Бог не отвечает. Tas ir tāpēc, ka ir ļaunums mūsu sirdī un mūsu apkārt, pat naids. Потому что это злость вокруг нас и есть гнев в нашем сердце. Tas ir tas, ko varīja vakar Aleksējs runāja savā dievkalpojumā par to, kā šajos apstākļos, šajos kara apstākļos parādās īstais kristiešu es iekšā. Kā viņš ir, kāds это viņš то, ir? Что Алексей говорил, что как в эти обстоятельствах войны показывается настоящее истинное я, которое Ja mēs esam patiesi Dieva bērni, mums nevajadzētu būt iekšā niknumam. Если мы истинные дети Божьи, нам не надо было бы быть гнева в нас. Nevajadzētu. Не надо. Bet ir. Но есть. Ir. Есть. Ir. Un te ir teikts tā. И здесь сказано так. Trešā nodaļa. Trīcijā glavā. Kas jūsu starpā ir gudrs un sapratīgs, tas, lai parāda pareizi dzīvodams uzrāda savus darbus, darītus gudrā lēnprātībā. Tas ir 13. pants. 13. stih. Мудр ли, разумен кто из вас? Докажи это на самом деле добрым поведением с мудрою кротостью. Лэнпрātībā tu izdarīs darbs. В кротости сделал эти дела. Un šajos darbos parādīsies ticība tava, vai tu tici vai nē? И в этих делах покажется твоя вера, веришь ты или нет, каким образом? Nevis tāpēc, ka tu piepildīsi Mozes grāmatas, tur, nu, kad baušus, 10 baušus. Не потому, что ты исполнишь 10 заповедей. Tajā dzīves situācijā tu pat nevar saprast, kur tas baušus tur ir. В этой ситуации, может, ты даже не поймешь, где там эта заповедь. Bet tevi dod svētais gars. Но тебе дан Дух Святой. Kas ir gudrības gars. Дух мудрости. Un tev jāgriežas pie Dieva. И тебе надо обращаться к Богу и молиться. Par gudrību. А мудрости. Vienu lietu mēs paskatīsimies citā rakstvietā, tas ir Ījoba grāmata. Одну вещь мы посмотрим Par gudrību. Книге Иова. Par gudrību. О мудрости. 28, nu tur ir vairākas vietas, jā. 12. 28, 12, Ījoba grāmata. Bet gudrība, kur to atrod un kur mājo atziņa. Neviens cilvēks nezina ceļus pie tās un velti to meklēt dzīvo zemē. 12? Nē, 28, 12. Velti to meklēt dzīvo zemē. Šeit ir velti to meklēt. И книга Иова, 28 глава, 12 стих. Но где премудрость обретается, и где место разума?
Не знает человек цены ее, и она не обретается на земле живых. Не обретается на живых, земле живых. Те нау венис. Тас гудриев, когда вайк, те нау. Здесь нет той мудрости, которой ты нуждаешься. 23. Панс. 23. Tikai vienīgi Dievam ir zināmi ceļi pie tās, un viņš labi zina tās uzturēšanās vietu, jo tikai viņš vienīgi redz līdz zemes galiem, un viņš skata visu to, kas ir atrodams zem debesīm. Bog znāt puķi jo, i on viedēt miestē jo, iba on prazirēt da koncov zemlī i vidīt pat visiem niebam. 28. 28. Bet cilvēkam viņš teica tikai vienu reizi, redzi, biģība tā kunga priekšā ir gudrība, un vairies no ļauna, tā ir atzīšana. Izkazal čilvēku, vod strāh gospodin jēst istinēja primudrest, i udalēnie at zlā razum. Ja tur iepriekš bija teiks, ka gudrībā viņš ir sataisījis tā, ka vējš pūš, un tur jūra, un katrs savos krastos tā viņa skazana, gudrība. Viņš ir nolicis kaut kāds. Сотворил какие-то границы, то что там ветра дуют и море не переходит за границы. Но здесь две вещи. Бийба. Здесь две вещи. Та гудриб. Вот страх Господень есть. Тас и так, что не только так, что милаясь папуцит, но что не надо бояться. Это не так, что это любимый папочка, но так, что ты немного его боишься. Но так, что ты можешь принять неправильное решение. От того, что ты наедине можешь принять неправильное решение. Если ты меклаешь полезть, ты патуши из земли с гудрей, ты можешь не отрасти неправильное. И если будешь искать на земле мудрости, ты можешь не найти ее. Ведь это зимос уши из земли. Если будешь жить на этой земле. Ты бись из дима, ты меклаешь пья вини гудрей. Будешь бояться Бога и искать у него мудрости. Он бись из дарить ляуну. И будешь бояться делать зло. Тогда ты отдашь истинную гудрию. Тогда ты найдешь истинную свободу. Ведь он рунас, и ты дзирдешь. Ты меклешь, ты будешь искать, он будет отвечать, и ты будешь услышать. И твои мысли будут меняться, и ты примешь правильное решение. И тогда это Дьявол помогает. И таким образом Бог помогает. Мне один профессор, который пытается христиан. Один профессор, который изучает христианин, он спрашивал. Он мне попросил 4 часа. Dažādus jautājumus uzdevu. Sначала он 4 часа задавал разные вопросы. Ну, Латвийской университета один профессор. Из Латвийского университета один профессор. Un tad viņš teica. И тогда он сказал. Инес, es nesaprotu. Инес, я не понимаю. Bet kā jūs varat lasīt vienu to pašu rakstvietu? 10 gadus pakārtēji. Как вы можете читать одно и то же местописание 10 лет подряд? Un rīkoties pilnīgi citādāk. И поступать совершенно по-разному. Pa vidu ir svētais gars. Посередине есть Дух Святой. Ir tava situācija. Есть твоя ситуация. Ir princips. Есть принцип. Un reizēm tu vienalga nepatīs, nevarēs, nemācies izdarīt, kā vajag. И иногда ты даже не будешь Bet, знать, ja как правильно делать. Bet ja tev būs saikne ar Dievu, ja tu runāsies ar viņu, tu prasīsi. Если будешь в связи с Богом. Un tavā dzīvē sāks veidoties situācijas, tu redzēs, kā viņš risina to. И ты увидишь ситуацию в своей жизни, tur будешь brīnum, видеть, skatīs, как Бог... Wow! Разрешает эти ситуации. Divas, trīs nedēļas meklēju zobārstu. Я 2-3 недели ищу. Trijās minūtēs. 2-3 недели искал. Ну, 13 минутēs. Зубного, и Бог это решил за 13 минут. Saprot? Понимаешь? Kā viņš atbild? Caur situācijām. Как он отвечает? Через ситуацию. Не то. Не то. Инесе. Инеса. Мацитай Инесе. Пастор Инеса. Tu dzirdi mani. Ты слышишь меня. Es runāju ar tevi, lielais, varenais Dievs. Ja, velikij Bog, s tobой govoriu. Tas, kurš radīs zemi un debesis un jūru. Tas, kurš sazdal nebo un zemi. Un viss, kas tajā. I vse, što v nej. Tu zini. Ty znaju. Saules ielā. Na ulici. I kāda zobārste. Saules jest zupnoj vrāc. Un viņai ir viena vieta. Un jau ies. Ceturtdien. 11:30. Tieši priekš tevis. Ej, mana meita. Idi, maja doč. Nē, viņš tā nerunāja. Un tā viņš atsūtīja vienu cilvēku. Un prasīja vienu cilvēku. Un es zinu, ka cilvēki, kas nāk manā ceļā, ka tie no Dieva. Я знаю, что люди, которые приходят в моём пути, Un nevienmēr viņi pasaka kaut ko labu. И не всегда они говорят что-то хорошее. Un tev jāpārdomā. И тебе надо... Tas cilvēks pats runāja. Подумать. Vai Dievs lika viņam runāt uz mani tā? Это человек сам говорил, или это Бог говорил через него? Это есть боязнь. Tas ir dzīves Dievs šeit uz šīs zemes. Это живой Бог здесь на земле. Kas ar mums notiek?
Что с нами происходит? Šajā vēstulē daudz šis Jēzus brālis daudz runā par attiecībām, par to, kas ir cilvēkā. Kā vajadzētu, kā nevajadzētu. И в этом послании Яков говорит много о отношениях, о Vakar kūdīgā es vairāk runāju par to, kad bez ticība nav dzīva bez darbiem. Больше в кулдыге я вчера говорил о том, что вера не жива без дел. Ja tu tici, tad tu dari. Ja tu netici, tu nedari. Если ты веришь, то ты делаешь, если не веришь, то не делаешь. Te patās tālāk ir teikts. Здесь рядом дальше сказано. Tātad, bet ja, tad tu četrais pants, bet ja jums sirdī ir rūgta skaudība un ķildas, tad Nelielieties un nemelojiet pret patiesību. Но если в вашем сердце вы имеете горькую зависть и сварливость, то не хвалитесь и не лгите на истину. Iepriekšējā teikumā bija teikts, kad pareizi dzīvodams tu uzrādi savus darbus. Там раньше было сказано, что показывай правильной жизнью свои дела. Tas ir gudri. Это мудро. Bet ja tavā sirdī tai pašā laikā ķildas. Но если в твоем сердце есть также есть зависть и сварливость, tad nelielies ar saviem pareiziem darbiem. Тогда не хвались своими правильными делами. Kāpēc? Tā ir liekulība. Почему? Tu esi tā kā kaut ko labi izdarījis? Ты что-то хорошо это такое сделал? Es teiktu, Inga. Я сказал, Inga. Es vienkārši Es nezinu. Я просто tev, не знаю. Es tev vienkārši, kad es apažāju. Nu. Я обожаю тебя. Dievin. Un es zinu, ka viņai patīk, ka es tā pasaku, teiksim. Я знаю, что ей нравится, что я так и скажу. Es labu darbu izdarīju. Я хорошее дело сделала. Es pareizi darīju, es nevēl ļaunu viņai. Ничего плохого, как бы никому не сделала. Bet es to daru tā, lai visi dzird tagad. Я делаю это так, чтобы все слышали это. Varbūt es tā viņai pieklātā speciāli viņu apkām. Может, я так обнимую ее так. Bet sirdī. Но в сердце. Sirdī tā, ka es nevaru viņai pateikt to, kas man nepatīk pa viņas. Я не могу сказать. Ja es pateiktu, tā viņa zināt, ka es viņu nedievinu. Если бы я сказал то, что в сердце, то она знала, что я не обожаю ее. Nelielies ar to, ka tu tik smuki pateici. Не хвались тем, что ты красиво сказал. Ka tu esi tik pareiza. Что все думают, что ты такой правильный. Tā ir liekulība, to Dievs necieš. Это лицемерие, которое Бог не любит, он ненавидит. Tālāk ir teikts, tā gudrība nav no debesīm, bet no zemes nākoša, no dabas, no sātana. Šī liekulība. Но если в вашем сердце вы имеете горькую зависть и сварливость, то не хвалитесь и не лгите на истину. Это не есть мудрость, исходящая свыше, но земная, душевная, бесовская. Jo kur ir skaudība un ķildes, tur ir juceklis un visāda nelietība. Ибо где зависть и сварливость, там неустройство и все худое. Vai manā sirdī ir tā, ka es gribu ķildot. Es varbūt priekšā, varbūt aizmugurē, bet man vēlk uz ķildu. Man iekšā visu. Может, bet, zini, vainīgs, в моем человек. Сердце есть такое, что я хочу, может, ссориться с кем-то. Тогда тебе надо в себе посмотреть, это я завидую ли я? Man skauž? Завидую ли я? Es gribu vienkārši to situāciju uztaisīt tā, lai tur vat sāktos kaut kā. Vat... Может, я хочу спровоцировать ситуацию, чтобы что-то началось. Man tā tas iekšā, ну, pilnīgi zin, bauda no tā. Прямо аж наслаждение от этого. Tad man, ах, tu redz kā? О, видишь как? Dievs, tā nav Dievišķa gudrība. Это не Божья мудрость. Tu kāds sacildi un saka, o, Dievs, paldies Tev, ka Tu man izmantoji. Кого-то там, двоих там ссорить и потом сказать, слава Бог, что Ты использовал меня. Tās ir lietas, kas nenāk no debesīm. Это вещи, которые не приходят из неба. Gudrība. Это не есть мудрость. Ceturtajā nodaļā teikts, no kurienes ķildes, no kurienes cīņas jūsu starpā? Atkuda svarlības i atkuda sori sredi vas? Vai ne no turienes, no kārībām, kas cīnas jūsu locekļos? Ceturtais sākums. Jūs iekārojat un jums nav, jūs slepkavojat un skaužat un nevarat iegūt, jūs cīnaties un karojat, jums nav tāpēc, ka jūs nelūdzat Dievu.
Откуда у вас вражды и распри? Не оттуда ли, что вожделение ваших воюющих в членах ваших? Желаете и не имеете, убиваете и завидуете, и не можете достигнуть, препираетесь и враждуете, и не имеете, потому что не просите. Потому что не просите. Мы скажем, что мы хотим. Мы скажем, что там тоже та машина лабак, нека ман. А там, может, кому-то завидует. Тебе будет лабак, нека там вот там. Ты салидзин весь лак. Не ты все время сравниваешь вот того лучшей машины. Салидзин, север езун, то весь лак будет кузлобот. Сравнивай себя с Иисусом, и тебе все время будет что лучше. Мы же велика, видишь, ты будешь я Иерусалиме, а уз балта зирга, золото древе. Весь таута вин гайди. Весь народ ожидал. И он мог в Иерусалим заехать, может, на белом коне в золотой одежде, а он заехал на ослике. Te pat tālāk, 11. pantā, cetu teikt, neaprunāja brāļi citu citu, kas savu brāli aprunā, vai brāli tiesā, aprunā likumu un tiesā likumu. Bet ja tu likumu tiesā, tu neesi likumu darītais, bet soģis. Un tā tālāk. Не злословьте друг друга, братья, кто засловит брата или судит брата своего, тот засловит закон и судит закон. А если ты судишь закон, то ты не исполнитель закона, но судья. Tu nedrīkst būt tiesnesis. Ты не можешь tu быть судья. Redzēt, ka brālim traki iet. Tu var ты можешь teikt, ka viņam видеть, что брат делает неправильно. Ты можешь молиться за него. Ты можешь, может, сердце болит за него. Bet netiesā viņu. Neasuždēju. Ko tas nozīmē? Što это значит? Nepiespied viņam nav sodu. Не, там viņam vajadzētu to, viņam vajadzētu šito kaut ko sliktu izdarīt, viņam vajadzētu to, tam viņš saprast visu. Вот он так плохо сделал, вот ему надо теперь так и так, чтобы он понял. Главное, чтобы он отгрестos no tā ceļ. Lai viņš atgrieztos gudrības. Чтобы этот брат он вернулся к мудрости. Dievam joprojām ir laiks, kamēr tu elpo. Kamēr tu elpo, viņam ir laiks palīdzēt tev. Viņš var tev palīdzēt. Pat ты дышишь, Бог имеет время тебе помочь. Vienīgais tava dzīve varbūt viens liels juceklis, kā tev bija teikts. Может, bet varbūt arī savāda. Большой бардак может быть твоя жизнь, как тут сказано было. Bet var arī būt citādāk. Может быть по-другому. Varbūt savādāk. Kāpēc ir vajadzīgs visādi pārbaudījumi mūsu dzīvē? Почему необходимы разные проверки в нашей жизни? Kā mēs lasījām pašā sākumā, kad nu tie tagad pārbaudījumi tagad no Dieva varbūt. Un tam mums vajadzīgi gudrība. Проверки от Бога. Bet pat pamatgudrība ir tā, ka no Dieva kārdināšana nenāk. Но самое главное мудрость то, что искушение от Бога не приходит. Varbūt vienkārši pārbaudījums kāds, ka tev ir divas iespējas. Может быть, проверка какая, что у тебя есть две возможности. Es jau te mūsu puišiem saku bieži vien, viņiem ir tā, daudzreiz, ir tiksim, mēģinājums slavēšana, un ir kaut kāds, nu, tāds pasākums, nu, tā gribas. Есть, например, у парней, там, прославителя есть выбор, что есть репетиция или есть какое-то там крутое мероприятие, на которое можно. Jābrauc vakaru stāvsiem, un kaut kas vienreizēs ir, teiksim, jūras vārtos. Или надо вчера, например, ехать в Талсы или здесь какой-то в Юросвартовский мероприятие. И думаете, я говорю, думаете, Бог не знает, что где происходит, когда? Он не знает? Ну, он как бы везде, вот так Слово Божие говорит, но вообще-то он не везде, он не все видит. Капец тат ситуации. Почему такая ситуация? Капец венлайцик. Почему одновременно? Капец ман бы так, я сайзгай майас, он потешам цатуде мани бри венега диен без нас. И почему у меня так, что я пошла домой, и четверг это почти единственный свободный день? Машина. Kad noteikti būs brīvi, lai gan es sanītē teicu, nu man tur vispār ir stundas, bet nu es domāju, ka būs brīvs. Kāpēc es domāju? Я уже говорила, sanītē, меня как бы уроки есть, но я думаю, что свободно. Записывай меня. Раксти pēc tās daktēs. Записывай к врачу. Tāpēc, ka es domāju. Потому что я думаю. Tāpēc, ka es domāju. Потому что ka mans Dievs zin tos sarakstus. Потому что я думаю, что мой Бог знает этот список. Bet tu būs situācijas, kad notiek viens un tas pats vienā laikā. И будешь в ситуациях, когда происходит одно и то же в одно время. Ну, Dievs saka, tev ir izvēle. Es tev esmu svabadības likumu. Izvēlies, ko tu gribi. И vai Бог дал mani, закон vai свободный. Tu и ты можешь выбрать, что ты хочешь. Mani vai to otru? Меня или это другое? Un tā ir daudzreiz, daudzreiz. Viņš jo dziļāk tev vec, jo tuvāk klāt, jo biežāk šīs izvēles ir.
И чем ближе ты приближаешься к Богу, чем чаще есть эти выборы. Tu vari neizvēlēties. Ты можешь не избирать. Ну, bet tad arī tur kaut kā cita notiekuma pie viņa atkal būs. Тогда другие условия также у Бога будут. Bet ja tu gribi visu maksimāli dabūt no Dieva. Если ты максимально хочешь от Бога получить. Saka, Svētīgais, palīdz man izdarīt pareizu izvēli. Kas Pamāgī, Duhs Svētojs, izdēlēt mē pravilnīju vībaru. Bet tad viena lieta, kas mums jāizpēt iekšā. Atnā vieša, katru mēs dolžnī izsliedovat nutri. Skaudība un čildes. Zāvisti, svarbības, zlost. Ko mēs domājam par savu brāli? Viņā arī domājam par savu brāti, sestri. Reizē mēs tā aizņemamies šajās dzīves situācijās, tā esam pārņemti, un mums ir kaut kāda šī iekšējā, šī pasaulīgā gudrība, mums ir tik daudz. Часто у нас в этой мирской мудрости в нас настолько много. Ka mēs vairs neredzam dievišķo. Un neprasam. Что мы не видим Божьего. Un neprasam un nedzirdam. Видим и не спрашиваем. Un beigās tā viss ir siena starp tevi un starp Dievu. И в конце это стена между мною и Богом. Tev liekas, ka Dievs nerunā. И тебе кажется, что Бог не говорит. Vai arī tev liekas, ka Dievs runā pilnīgi citādāk nekā visiem citiem, vai tev runā pilnīgi citādāk. Или тебе кажется, что Бог говорит совершенно по-другому, чем кому-либо другому. Tā ir problēma. Это проблема. Dievs negrib šīs sienas. Dievs saka, atgriežamies atpakaļ, atgriezies. Šai biļībā atgriezies šai gudrībā. Бог говорит, вернись к этой мудрости, вернись к богобоязни. Runā ar mani ikdienā. Говори со мной ежедневно. Un ja tu nedzird, un ja tev kaut kas ir noticis, ja šī siena ir izaugusi. Если восстала эта стена, что-то случилось. Tad laiks ir atgriezties. То время есть вернуться. Kā viņu var sagraut šo sienu? Как можно эту стену сорвать? Nožēlo to. Покайся. Atzīsties sev un Dievam. Признайся себе и Богу. Вот есть у меня зависть. Есть у меня желание ругаться. Мотивс. Es tur pateicu, izskatījās jau tā neko. Bet ja tam sazā, nu, vigadīju, kā bija ničo. Nu tā, uzraut uz augšu dusiņu. Nu, es gribēju ar to jautājumu parādīt, nu, kad man ir labāk tā kleita nekā viņai. Я хотел этим вопросом показать, что у меня платье лучше, чем у нее. Nu, es tā tieši neteicu, bet, nu, я так напрямую не сказал, но я так. Ka to, ko tu teici, что то, что ты сказал. Kaut kur iekšā tu zināji, ka tas otram darīs sāpes. И ты то, что говоришь, ты знал, что это другому причинит боль. Tu zināji to. Ты знал это. Ka tavs tonis, kā tu pasniedz, it kā vienkārši lietu. Что это тон, в котором как бы простую вещь говоришь. Tas liks saprast otram cilvēkam. Что это даст понять человеку второму. Ka tu esi augstāks par viņu. Что ты выше его. И что он ничто. Atkal tam otram sāpēs. Опять этому будет болеть второму. Tas ir ļaunums mūsu sirdī. Это злость, зло в нашем сердце. Šīs visas lietas atdala mūs no Dieva, jo Dievs arī tos citus mīl. Эти вещи отделяют нас от Бога, потому что Бог других также любит. Es bieži domāju par to, kad ir kaut kādas lietas manā dzīvē, kad es cenšos arī kaut kur jūt, kad varbūt vēl tik nav kaut kāda, nu, в своей жизни я часто чувствую, что я смотрю, чтобы не было барьера между мной и Богом. Я анализирую ситуации. Жизнь и жизнь. И могут получиться Bet такие ситуации. No и ты должен вернуться от этого. Uzpriekšu, и впредь в твоей жизни это должно... Jo Dievs tev nekad nedos tādu padomu. Nerunā tādā tonē, ne tādas lietas. Бог не даст никогда такой совет, чтобы ты... таким тоном говорил или давал такой какой-то совет. Но бывает. Es vienmēr domāju tā. Я иногда думаю часто. Последнее время. Kad vairāk tiek mācīts arī par debesu valstību. Когда больше учат о Царстве Небесном. Un tagad mums jaunā paudze vispār no mācītājiem ir uzdots vairāk par šo arī tēmu mēģināt sludināt. И пасторам также сказано, что об этом больше проповедовать также. Ja mums ir jāsludina valstības evaņģēlijas. Потому что мы должны проповедовать Евангелие Царства. Bet tad padomāsim, kādu tajā valstībā būs. И надо подумать, как же будет в том царстве. Valstība, tas ir miers, prieks, taisnība, svētajā garā. Царство – это есть мир, праведность и радость в Духе Святом. Bez svētā gara tu to nevar dabūt. Без Духа Святого это нельзя получить. Не то таисним, не то прек, не то, тас прекс, тас не, висат нак, но как раз ситуриен. Тас нав святая гора, та нав дебес валстība. Если это не оттуда, то это не небесное царство. Tu var būt ļoti priecīgs, ieņemot tādu kādu konjaku pudeli arī. Ārkārtīgi priecīgs uz divām. Tu būsi ļoti rad, takže. Kamēr beigās raudās, cits sāk raudāt beigās, no prieka. Выпивать, что потом будешь очень рад.
Un nākamā dienā sāpēs galva, un tad atkal būs prieks. Veikalā var nopirkt prieku. Будет болеть голова, и потом будет радость купить в магазине еще что-то. Tas nav tas? Это не то. Мир, prieks, svētē, mieres, prieks, taisnība svētajā garā. Мир, праведность, радость в Духе Святом. Kas vēl tur būs? Что еще будет? Vakar mēs braucām no Talsiem, un Aldiņa saka, kā tas būs, ka mēs pa tām zelta ielām iesim? Вчера ехали домой, и Алда говорит, как будет, когда мы по золотым улицам будем ходить? Es nezinu, varbūt, ka būs pārāk mīksta iešana, varbūt tas vēlts būs mīksts, kā tur Может, temperatūra būs. Может, золото будет мягким, будет мягкая походка. Varbūt, nu nezinu, viss spīdēs, šausmīgs spīdīgs viss būs laikam. Все будет очень таким... Jo Jēzus saule, потому что есть, un zelts un saule kopā, tur es nezinu, kā tur būs. Светиться светло будет очень, это потому что Иисус Bet есть. Bet ir vien ļoti lieta svarīga. Свет, очень важная вещь. Kas parāda atmosfēru, kas tur būs. Что показывает атмосферу, Un которая будет там. Un tas liek aizdomāties par to, ka mums jāatgriežas Dieva gudrībā. Это заставляет задуматься о том, что нам надо вернуться в мудрость Божию. Un tur neviens cits tavā vietā neko nevar izdarīt. Там никто другой в твоем месте ничего не сможет сделать. Никто. Un neviens nebūs vainīgs, ja tu netiks tur iekšā. И никто не будет виноват, если ты туда не попадешь. Kāpēc? Почему? Tur asaru nebūs. Слез не будет там. Un sāpju nebūs. И боли не будет там. Un ja tev joprojām ir iekšā šis āķis, ko tu gribi iemest otram. Если у тебя есть крючок, Un ja tev gribas paņirgāties, pasmieties, un tad, oh, es tur labāks, es kaut ko. Или хочешь посмеяться над другим. Nu, tu varbūt gudrība pašam priekš sevs, un citam ir savu gudrību. Nu, liec mierā viņu. Оставь другого в покое. Nedar otram sāp par to, ka tu gribi patāt, ka tev tā gudrība ir lielā. Не надо делать боли другим, чтобы показать, что у тебя мудрости больше. Или Palīdz. Другая. Palīdz viņam maksimāli, cik tu vari. Помоги ему максимально, сколько ты ja можешь. Ja tev Svētais Gars teiks, viņam būs pateicis iet un kaut ko viņam pateikt, tad ej un saka. Если Дух Святой скажет идти и сказать ему что-то, то Bet иди и говори. Ja Svētais Gars pateiks, aizver savu mutu un esi labāks. Paskaties baļķi savā acī. И... Svētais Gars var pat apturēt. Дух Святой может сказать, закрой свои уста и посмотри на бревно в своем глазе сам сначала. Nepēt otru acu. Не, не смотри на жизнь другого. Tā arī var būt. Так тоже может быть. Tur nebūs ne sāpju, Там ne asar. Ни боли, ни слез. Kur ir skaudība un čildas, Где tur есть, būs sāpes. Есть сварливость и ссоры, там, un там tāpēc есть боль. Рūgtums tavā sirdī, viņš rada, tu grib kaut ko, tu grib šo rūgtumu, šo indi dabūt ārā, tu grib iekost kādā. Поэтому, если это изнутри хочешь выплеснуть, то ты хочешь это укусить и причинить боль кому-то. Pirmais, kā tu jūties, ka tavā sirdī kaut kas pārveidojas? Первое, что ты чувствуешь, ka tavu valodu mainīsies. Сердце что-то меняется, твой язык изменяется. Tāpēc es tev šoties, saki bieži aleluja. Поэтому говорю, говори часто аллилуйя. Nevajag tur visādi citādi vārdiņi, zini, lai savienot kopā teikumu, citi, ka viņi nevar parunāt tur pa vidu visu laiku. Знаешь, есть другие такие слова, что которые люди используют, иначе они не могут поговорить нормально. Pasakas, Dievs, atbrīvo man no tā. Atbrīvo man sirdi no tā. Бог, очисти мое сердце. Visi vārdi tavā sirdī. Все эти слова в твоем сердце. Tas, kā tu viņus sarindo, tas ir tavā sirdī. Так, как ты складываешь слово, это то, что в твоем сердце. Man Dievs, pirmais, ko viņš paņēma nost. Первое, что Бог отнял у меня. Es vairs nelamājos. Ja больше не ругалась. Ну, diezgan ātri pēc tam, kas atgriezos. Bet es lūdzu Dievam to. Ja молилась Богу об этом, и Бог довольно скоро Es sāku pati sevi dzirdēt pēkšņi. Ja вдруг начала сама себя слышать. Un ja tu esi kristietis, un tev pēkšņi kaut kādā trakā situācija izlaužās ārā. Если в какой-то ситуации это вырывается. Tā situācija tieši priekš tam, lai tu sev dzirdētu. Это ситуация для того, чтобы ты слышал себя. Nevis citi dzirdēt to, ko tu pateici tur trīsstāvīgu vārdu kādu. И не другой, чтобы слышал. Savas dzīves. Какое-то трёхэтажное слово из своей старой жизни. Tas nozīmē, ka tā vecā dzīve tevi kaut kur ir iekšā. Это значит, что это где-то еще внутри. Un tev jāies pie Dieva, jāsaka, Svētais Gars palīdz, bet dabūt viņu ārā. И надо идти к Богу и сказать, Дух Святой, помоги мне это избавиться от этого. Tu tici, ka debes valstībā nevarēs trīsstāvīgiem vārdiem runāt? Ты веришь, что в Царстве Божьем нельзя будет матом говорить? Labāk runā mēlēs vairāk. Лучше говори больше на языках. Labāk, lai tavs prāts vispār ir tukšs. Лучше пусть твой разум будет пустым, и Бог мог бы говорить. Думает по Дебес Валстей. Думает о Царстве Божьем.
Un tavu dzīvi mainīsies. Tu gribēsi mainīt viņu. Kāpēc? И твоя жизнь будет меняться. Tāpēc, ka tu gribi tur tikt. Tu gribēsi tur tikt. Потому что ты захочешь туда попасть. Es skatījos, kā evaņģēli, ir tāds, nu, tāds raidījums par evaņģēlistiem, amerikāņu evaņģēlistiem, viņi staigā tur braukā pa dažām valstīm, pa uz ielām iet. Я смотрел передачу о евангелистах в Америке, они по разным странам ездят, и они по улицам ходят. Viņi prasa uz ielas cilvēkam. Vienkārši tā iziet tepat uz ielas un prasīt. Они выходят на улицы и спрашивают людей. Tu, kā tu domā, tu tici Dievam? Ты веришь Богу? Ну, tā kā, cits saka, tā kā nē. Кто-то говорит нет. Bet tu tici tam, ka pēc nāves ir vēl dzīve, ka, nu, ir dzīve pēc nāves. Ты веришь, что после смерти есть жизнь? Ļoti daudz atbūt, ka jā. Очень. Pat ja viņi nav ticīgi. Многие отвечают да, даже если они неверующие. Tu tici, ka ir elle un paradīze? Ты веришь, что есть ад и рай? Nu, tur tā kaut kā dalās tās domas, tā kā, bet kaut kas ir noteikti. Nu, что-то есть, но мысли делятся. Un tad prasa, nu, tu pazīsti Jēzus Kristu, tu esi kristietis, nē? Ты христианин, ты знаешь Иисуса? Kā tu domā, tu būs pēc nāves debesīs? Jā. Как ты думаешь, ты будешь после смерти? Praktiski visi saka, ka jā, ļoti redzīgi. На небесах. И практически все говорят, что да. А kāpēc tu tā domā? А почему так думаешь? Nu, tāpēc, ka esi labs cilvēks. Потому что я хороший человек. Es neesmu slikts. Я неплохой. Tu patiešām esi labs? Ты действительно хороший? Jā. Да. Tagad vīrietiem prasa. И мужчине спрашивают. Tu kaut kad esi melojis? Ты когда-то солгал в своей жизни? Солгал когда-то? Ну, я. Да. Кау-кад, я. Иногда я бывало. Я так, вот, патес, тогда. Если есть искренно, то да. Ну, ведь так, да. Ты говоришь, что ты сам мелой, тогда, да? Ты говоришь, как что... Как зовут того, как называют того, кто лжет? Мелис. Лжец. А, jūs pats patiecat, ka jūs esat melis. Значит, вы сказали, что вы лжец. Bībelē ir teikts, Bībelē skazinā, ka melotāji debesīs netiks, jo melu tēvs ir velns. Lžeci nepapadūt na nebu, потому что отец лжи – это дьявол. Viens punkts. Mīnusā. Одно очко минус. Kāpēc jāpārstāj melot? Почему надо перестать? Arī бишķiņ. Даже немного. Cīnies ar to, tas ir tavās rokās. Борис с этим, это в твоих руках. Tev vajadzēs drosmi, lai pateikt patiesību, bet tā tev atbrīvos beigu beigās. Тебе будет необходима храбрость, чтобы это сказать, но истину, но это... Освободит. Это освободит. Un tad viņam jautā. И тогда ему спрашивают. Vai tu esi kādreiz paskaties uz sievieti ar iekāru? Ты смотрел на женщину с вожделением? Tur vīrieši tā aiziet savās domās un sāk smaidīt un kaut ko viņa atcerās. Они что-то вспоминают. Un viņš saka, jā, nu kā tā, nē. Конечно, es esmu vīrietis. Я же мужчина. Un tas evaņģēlists saka. Evaņģēlists говорит. Diemžēl, atkal mīnusiņš. Jēzus teica. Опять минус. Иисус сказал. Ka pat skatīties uz sievieti ar iekāru ir grēks. Что даже посмотреть на женщину с вожделением – это грех. Tad jānožēlo, vai ne? Значит, надо каяться. Bet nu, tas vīrs, viņš jau priek, vēl pat to atcerās un domā. Он вспоминает это и, может, с радостью вспоминает еще. Nu, un tā tur daudz lietas. И так многие вещи спрашивают. Cilvēki visi grib būt dzīvi pēc nāves. Люди все хотят жить после смерти. Un nevajag no tā kautēties. И не надо этого стыдиться. Atzīstos to Dievam. Pasaki patiesību, es gribu. Признайся Богу. Man ir bail vienkārši pazus. Мне страшно просто. Un vēl vairāk man ir bail būt visu laiku mokās. И ещё страшнее быть всё время в муках. Ja mēs sakam, mums šodien ir kaut kāds pārbaudījums, problēmas tur, nu mēs Если sakam, kārdināšanas. Если мы говорим, у нас сегодня есть искушения, проблемы, страдания. Bet mēs varam teikt, latviski ir grūti pateikt, bet krieviski ir vremennie. Nu, jā, īslaicīgs. Tā jā, īslaicīgs tā kā, jā. Если Viņi atnāk un aiziet. Эти страдания aiziet, это ja? Приходят, уходят, это временные. Bet tur mūžībā. Но там в вечности. Tur būs divas lietas. Vai nu mūžīgs prieks, vai nu mūžīgs moks. И либо вечные радость, либо вечные моки. Tāpēc Dievs negribēja, ka tajā mūžībā, vat, tur arī vēl tas Ādams iekostos. И это Бог не хочет, чтобы дьявол получил в этом вечности людей. Jā. Mēs varam būt tur un tur. Un mums ir izvēle. Мы можем быть и там, и там. Mums Jēzus ir devis svabadības likumu. Бог нам дал закон свободы. Tas ir arī šajā vēstulē rakstīts.
Tu palasi ar interesi šo te, šis ir dzīvība priekš tev. Это есть мудрость, это послание Якова. Te ir piecas nodaļas, bet te ir šitāds maziņas lapiņas, un šitā visi tā nodaļa. Это все эти главы, вот. Три листка. Saņemies, izlas dzīvi. Возьми, почитай жизнь. Pārdomā, kā tu dzīvo. Впитай в себя жизнь, поразмышляй. Kristus ir visu tev devis, Христос lai tu varētu sākt mainīties. Varbūt ne visu uzreiz tev notiks, bet būs, bet Kristus jau paņēms, viņš saka, viņš vai viņa grib citādā. Es ticu tā. И Христос, он видит, он говорит, он или она хотят жить иначе. Viņš palīdzēs. Он поможет. Atrast tev zobārstu. Найти тебе зубного. Saprot? Понимаешь? Ну, kur tev vajag? Ko tu nevar izdarīt tā savā dzīvē? И что ты не можешь сделать сейчас в своей жизни? Вот тебе, может, лекас, как кокос цитур, кокос тре вайникс. Может, тебе кажется, что-то другое в том виновато. Dievs ir ar tevi. Бог с тобою. Мышес viņš tev neatstās līdz pasaules galam. Он тебя он не оставит до конца света. Drosmīgam būt. Тебе надо быть храбрым. Kā sākās drosme? Как начинается храбрость? Te ir rakstīts 4. Nodaļa, 7. Pants. Здесь написано 4. Глава. 7. 7. Стих. Tad nu padodieties Dievam, stājieties pretī velnam, un viņš bēgs no jums. Итак, покоритесь Богу, противостаньте дьяволу, и убежит от вас. Tas ir kā tik galā ar Sātanu. Это как справиться с дьяволом. Gudrība. Мудрость. Un tālāk. И дальше. Tuvojieties Dievam, tad viņš tuvosies jums. Приближайтесь к Богу, и приблизится к вам. А mēs ar mums ir tā, nu kā visiem bērniem. У нам у всех, как у всех детей. Paskatieties, cik, teiksim, te mazai Anne-Marijai vai mazām Danielām, cik te visi skrien pakaļ, nu, mammas un tēti un tantes un bērnus, un atved šurpo, aizskien pakaļ Anne-Marijai, aizskien pakaļ Danielām, kur viņš tur ir, kāpēc? Viņi mūk prom. Viņi it kā mīl vecāks, baidās bez viņiem palikt, bet vilnēci viņiem ir tieksmi kaut kur aizmukt, kaut kur skriet, ja? Viņi kudāt ubigājot, bēgūt, viņi nekādāt na dienočuvē astāt. Maziem tā ir. U malih tak iest. Viņš saka, pieaudz, tuvojies man. Un говорит, es nevaru. Возрастись и приближайся ко мне. Tu teiksi, es nevaru. Мы говорим, я не могу. Vari. Можешь. Pat vajag. Даже нужно. Vari. Tu vari, tu vari. Ты можешь. Tu vari tuvoties Dievam. Ты можешь приближаться к Богу. Kad ir grūti, ar kādu cilvēku Dievam grūti kontaktēties? С каким человеком Богу трудно контактировать? Un te pirms tam ir teikts. И тут перед этим сказано. Dievs stājas pretīm lepniem, bet pazemīgiem dod žēlastību. Pirms tevi tā panta tur. Ne visi īsti sestēs, bet pa pusēm šī. Raksti saka, Dievs stājas pret tiem lepniem, bet pazemīgiem dod žēlastību. Посему сказано, Бог гордым противится, а смиренным дает благодать. Смириться, tas būtu tā kā... Pazemīgi. Nu, pazemīgi, jā. Tad, nu, pazemājies. Jā. Nožēlo, var teikt. Pakaisi. Nožēlo. Nožēlo. Покайся. Не слепнс. Не будь гордым. Не повелти чиганам ir lāsta vārds. Viņi to izmanto kā lāstu. Это цыгане используют как слово проклятие. Zini, kā viņi saka? Знаешь, как они говорят? Kaut tu lepnis paliktu. Хоть ты гордым стал. И zini tād, ja? Tev liekas joks? Тебе кажется, может, это дзиļa būtība iekšā. Может быть, это тебе кажется шутка, но это Tu esi lepnis kaut ko paprasīt. Tu esi lepnis to, ты tu gordi, esi lepnis spresīt, šito. Kā lepnis? Tu nedari to arī. Ты это не делаешь. Лепнем Dievs pretojas. Гордым Бог противится. Bet tiem, kas tuvojas un meklē, viņš dod žēlastību, viņš pat, ja есть tu nebūt, ищет, pat, ja tu nezin, kāds būsi bijis. Даже если ты не знаешь, каким ты был. Tāpēc pirmajā nodaļā mēs teicām, ka runājam, te rakstīts ir, ka viņš nepārmēsdams. Поэтому в первой главе, когда мы читали, tevīgi, Якова, непармездамс тев. Даёт не без упрёков. Kāds tu biji? Каким ты был? Vakar. Вчера. 5 минут atpakaļ. 5 минут назад. Viņam ir svarīgi, kāds tu būsi rīt. Viņam важно, каким ты будешь завтра. Kāds tu būsi rīt? Каким ты будешь завтра? Kad tu savas dzīves laikā tomēr nepazaudē to, что во время своей жизни, pa kuriem tu esi kāps augšā. Эти ступени, по которым ты поднимался. Mums ir jākāp augšā. Нам надо подниматься вверх. Un Dievs palīdz. И Бог помогает. Mēs kāpjot augšā, pa kāpjam savā dzīvē, ejot tuvāk debesīm,
Mēs valkam nost vecās drēbes. Mēs novalkam vecās kurpes. Mēs tīramies, mēs metam ārā naidu. Starie adiežde, mēs očišķējamsi gordosti. Augstprātība. Ko tas nozīmē augstprātība? Visakamierie, što это значит? Ну так, как ты думаешь, что ты augstāks par citiem? Так, как ты думаешь, что ты выше других? Tu dzīvo un tu domā, ka tu esi augstāks. Tavs nams ir labāks par citiem. Ты живёшь, и ты думаешь, что твой дом лучше, чем у другого. Nav nekāda iemesla tam, bet tu tā domā. Нет никакого повода этому, но может ты так думаешь. Ты так думаешь. Un tad vēl ir tā tendence šiem cilvēkiem iestāstīt citiem, ka tie ir zemāki. И ещё есть тенденция, это сотрудничество. Тенденция люди другим людям сказать или убедить их, что они ниже. Я. Да. Kāda tā sieviete varētu iepirkties tajā pašā veikalā, kur es? Как эта женщина? Как она вispār skatās tādām firmas kurpēm? Как эта женщина могла купить те же в том же магазине купить, где я? Es tādus tikai reizēm izvēlos. Даже я только иногда редко включаю. Я слышала такие слова от христиан. Es domāju, cik vienkārša situācija, redzam tavu sirds. Насколько простой ситуация. Runa ir par kaut kādām kurpēm, par kaut kādām stūbēm veikaliem. Видно сердце, и это речь идет вообще о каких-то простых вещах, как туфли. Teikumus, runas, ko tu aizmugurē runā pa telefonu, tas viss ir. Ierakstīt. Это все записывается. Un garīgajā pasaulē bieži vien tie cilvēki tā kā dzird to apakaļ. И в духовном мире люди это слышат обратно. Ja tev nav dūšu pateikt acīs. Если ты не скажешь, нет... Tu pasaki Dievam, man nav dūšu pateikt acīs, Dievs, es, man tur ir... Man ir dusmas uz to cilvēku, es nesaprotu, ko lai dara. Я злюсь на этого человека, я не знаю, что делать. Dievs saka, Dievs, izsaka visu to šmuci man, es viņu nomazgāšu, tu tur nerunā to cilvēku. И Бог скажет, выговори все это мне, я все омою. Es tev piedodu. Ja no, tu man tuvojies, tu man meklē. Ты no, ищешь меня. Ну, ko darīt, bērns atnāca šmucpājumu. Ребенок пришел с горшком. Ну, ko darīt, bet viņš atnāca pie tēvu. Пришел к отцу с горшком. Ja tēvam pavisam traki, ka bērns skrien prom un dzīvo svalkā. Если совсем страшно, то ребенок убегает, живет на свалке. Dievs grib, lai tu tuvojies viņam. Бог хочет, чтобы ты приближался к нему. Un tev vēl daudz dažādi būs jums dažādi vēl tur... novēlējumi no Jēkaba. Tam есть еще много пожеланий от Якова. Te teica, esiet pacietīgi, 5. Nodaļā teikts. Sказано, будьте терпеливы. Atnākšanai. До пришествия Иисуса Христа. Tur es tālāk nelasīšu. Я дальше не буду читать. Tad 5.10 teikts, par paraugu ļaunuma panešanai un pacietībai ņemiet brāļi praviešus, kas ir runā, kas ir runājuši tā kunga vārdā. Un tā. Tad kas ir pravieši tas bībeles kvārds, ja? Nu, tad daudz, ļoti es visu pat nevaru, ja? Nezvēriet ne pie debesīm, ne pie zemes, ne citu kāds vērast. Не надо. Bet jūsu jālai ir jā, un jūsu nē ir nē. Pusti vaši dā būdīt dā, niet būdīt niet, i не надо клясться там за разные там. Pie mammas vai tur vēl pie kaut kā pie savas mašīnas, vai pie kaut tur, nezinu, kas no kuram tas ļoti svēts veikās. Tā. Un tad ir 13. I tagad 13. Un tur ir šī lūkšana ticībā. No 13. Panta tas viss tālāk sadās lūkšana ticībā. Iz 13. Stihā это все называется молитва по вере. Jo mēs lasījām sākumā, ka bez lūkšanas, kas ir ticība, tā ir tāda lūkšana, kur tu nešaubies. И мы читали, что молитва вере это та, в которой ты не сомневаешься. Bet ar tām šaubām tev būs jācīnās. Но с этими сомнениями тебе надо будет бороться. Jo tev visu laiku jāizvēlas tas, ko jāizvēlas tas, ko Dievs tev piedāvā. Потому что тебе надо выбирать то, что Бог предлагает. Neprasīnes neko tam Dievam par to. Зобас, это же будет. Дьявол будет скажет, может быть, не спрашивай Инесса, Инесс, а Богу о зубном. Это же глупо. Чувствуешь, как столько куш? Куш? Куш, куш, змея. Куш! Не рунады, не вай. Не надо говорить. Пьезен вел, уз 55 ветам. Позвони еще 55 Kā мест. Как дума виспар едел? Как курат нас, но шесть земс. Какая мысль пришла с этой земли какая-то? Ман. Мне. Varbūt jābrauc uz Rīgu, uz zobārstniecības to centru. Может надо в Ригу ехать в это. Tur ir pavisam daudz zobārstu. Там очень много зубных врачей. Un tā mēs dzīvojam. И так мы живём. Mēs darām daudz nepareizas lietas, bet atrisinājums ir blakam savas ielā. Решение совсем рядом, но мы делаем много неправильных вещей. Может, я что-то голова не врат ляутес, ко, а?
Разве Рига это не могу позволить в Ригу поехать? Потому что ты знаешь, ты потас пикш, ну, тут ты потас блоками. Тут самое рядом есть все. Там у сет пацей. Так нам идёт. Отгрезьясь мана гудреба. Кад ты гудреб? Вернись моя мудрость. Какая мудрость? Меклай контакт ар вень. Ищи контакт с Богом. Проси у него. Мācies sarunāties ar viņu. Учись говорить. Он знает, как ты вас дзивс ситуациях. И знаешь, что в ситуациях жизни твоей? Ты тав экзамен. Это твои экзамены. Tie ir tavi eksāmeni. Это твои экзамены. Tāpat tās, ka vakar Aleksejs runāja, ka mūsu draudzes lielie mācītāji šajā te Ukrainas Krievijas konfliktā nu, iznāk uz āru viņu īstā būtība. И как пастор говорил вчера рассказывал, как в конфликте России и Украины там проявляется истинная внутренность этих пасторов. Tie ir eksāmeni. Это экзамены. Kā tu izturēsies šajā pacietības, šajā problēmas situācijā? Как ты будешь вести себя в этой ситуации? Kur tu meklēsi izeju? Kur tu meklēsi mieru? Где ты будешь искать выход и мудрости? Aleksejs teica, ka mums izrādījās viens mācītājs ir оказалось у нас no Ļeņiniskās baznīcas. Viņš nezināja, ka tāda mums arī. Из Ленинской церкви, он говорит, даже не знал, что такие есть. Viņš ļoti satrauc, kad Ukrainā тос Ленин пеменекс газ лая. Его очень взволновало. А видишь, парту и готов скороть Украину. И что там Ленин памятников Ленина сняли, и что он готов за это с Украиной воевать. Это значит, что человека иекша тас элгдевиб ир паликус. Винч нов брейв. Это значит, что человек не свободен, это осталось этот корень в нём. Tur это... daudz kas vēl noteikti, tad ir jau šitāda lieta. Если такие есть, то наверняка ещё многое чего есть. Visa dzīve ir eksāmeni. Vsā žizni ir eksāmeni. Tad, kad tu komentē kaut kādos blogos un kad tu komentē kaut kādas lietas Когда internetā. Kad tu komentēruši kakīta vieši... Neaizmirsti. В интернете не забывай. Ka rakstīts vārds ir vēl trakāks par izteikto. Что написанное слово еще хуже, чем сказанное. Domā, ko tu raksti. Думай, что ты говоришь. Jo visu to lasa arī Dievs. Это видит также и Бог. Atceries, ka tev visu laiku vēro kāds. Запомни, что все время кто-то за Bet тебя наблюдает. Vēro ar mīlestības pilnām acīm. Но он наблюдает за тобой. У него есть полные руки с всем, что тебе vajag, bet tu neņem. Tu mūc. У него полные руки всего, что тебе необходимо, но ты убегаешь и не берешь то, что. Ir laiks, kad mēs bērnam skrienam pakaļ. Есть время, когда мы за детьми и бегаем. Un ir laiks. Есть время. Kad saka tā. Когда говорит так. Lai tad arī pieskarās pie tās plīts. Пусть он коснется этой печки. Tad vienreiz būs miers. Тогда один раз будет покой. Vairs neies. Больше не будет идти. Vai ne? Visam ir savs laiks. Всему свое время. Šeit pēdējā daļā ir rakstīts tieši par šo lūkšanu ticībā. Здесь сказано в последней части. Un šeit ir teikts, ja kāds starp jums ir cietējis. Если кто среди вас страдает. Lai viņš lūdz Dievu. 13. Ja kādam ir priecīgs prāts, lai viņš dzied slavas dziesmas. Злостраждет ли кто из вас, пусть молится, весело ли кто, пусть поёт псалмы. Так я no rīta svētdien nākošreiz. Если с утра следующее воскресенье. Slavēšanas laikā. Во время прославления. Kāds dziļdomīgi lūgs Dievu. Кто-то будет очень смиренно молиться Богу. Neslavēs. Не славит. Es sapratīšu, ka viņš ļoti cieš. Я буду понимать, что он очень страдает. Ja tu slavēsi Dievu, es sapratīšu. Ja, если ты ka tu ar priecīgu prāts esi atnācis, ka tu priecīgs prāts. Славишь Бога, что ты, у тебя радостные настроения, и ты славишь Бога. Ja kāds starp jums ir nevesels, lai viņš attaicina draudzes vecējus, un tie lūdz Dievu par viņu, to svaidīdami ar eļu tā kunga vārdā. Болен ли кто из вас, пусть призовет пресвитера в церкви и пусть помолится над ним, помазав его елеем во имя Господня. Mēs to darām šeit pat draudzē, kamēr vēl nav tik ļoti saslimuši. Это мы делаем здесь также в церкви, пока не очень заболели. Es ticu šim vārdu, tāpēc es to daru. Я верю в это слово, поэтому я это делаю. Es ticu, un tāpēc es daru. Я верю, и поэтому ja я делаю. Ja tu nedari, если ты не делаешь. Ja tu nelūž, tad tu netici. Если не молишься, значит не веришь. Un ticīga lūkšana izglābs slimo, un tas kungs viņu uzcels. И молитва веры исцелит болящего и восставит его Господь. Un te par šiem 24 gadiem, kamēr es ticīga, man šitā vieta ir tāda interesanta, jo te bieži saka, es lūdzu, un viņš izdziedinās.
И есть часто такое, что вот я молился, он исцелил. Излудзу viņu. Я вымолил. Ну, номет нос то сау лелу мани. Сбрось это величие свое. Лукшана изглабс. Молитва спасет. Тас, кас нак лаукā no tevis, святая гара. То, что выходит из тебя от Духа Святого. Лукшана не будет спека, я ту не буду Девам покляваться. Если ты не подчинился Богу молитве, нет силы. Он не яу ту дзиедин, бет Девс, я проям цар тебе. Не ты исцеляешь, но Бог исцеляет через тебя. Un jo cilvēkā vairāk ir Dieva, ja viņš vairāk grib kādam citam palīdzēt. И чем больше в человеке Бога, тем больше он может. Un jo mazāk tu kādam grib palīdzēt, jo mazāk tev ir Dieva, nevajag iztaisīt. И чем меньше хочешь кому-то помочь, тем меньше Бога в тебе, и не надо притворяться. Un tālāk. И дальше. Un ja viņš grēkus ir darījis. Если он грехи делал. Viņam tiks piedots. Ему простятся. Izsūdziet citam savus grēkus un aizlūdziet cits par citu, ka topat dziedināt. Признавайтесь друг перед другом в проступках и молитесь друг за друга, чтобы исцелиться. Много может усиленная молитва праведного. Потому что грех – это что-то противоположное Богу. Когда уходишь от Бога и идешь в противоположное направление – это грех. Это буквальный перевод – грех. Un tas ir iekšā cilvēka. Это и есть внутри человека. Ja viņš, nu, atstāja tās savas domas, atstāja to visu. Если он оставляет свои мысли. Daudz spēj taisna cilvēka lūkšana. Много может усиленная молитва праведного. Kurš ir taisns uz šīs zemes? Кто праведен на этой земле? Kristus. Христос. Kristu, šeit ticībā, tu esi taisnots. Во Христе, в этой вере ты праведен. Ja tu meklē svēto garu. Если ты ищешь Духа Святого. Ja tu tici tam. Если ты веришь этому. Kristus acenien tu tici, tu esi taisnots. Ты веришь в кровь Христа. Ja tu tici, ka tu pats nekas neesi, bet Kristus tevī ir kaut kas. Но Христос в тебе есть что-то. Ja tu savu lielo es novic nost. Если ты большое свое я поставил в сторону. Tad tu esi taisnīgs cilvēks un daudz varēs tavu lūkšanu. Тогда ты праведный человек, и многое сможет твоя молитва. Kāpēc? Tāpēc, ka tevī maz būs pašu sevis, bet daudz būs Dieva. Потому что тебя будет мало в себе, а много будет Бога в тебе. Un viņa darbodamas pati savā spēkā to izdarīs. И молитва эта будет действовать сама своей силе. Не ar tavu spēku. Не твоей силой. Не ar spēku, не ar varu, bet ar не kunga силам garu. И не воинством, но духом твоим. Ko var cilvēks, kurš ir pakļaus sev Dievam? Что может человек, который подчинил себя Богу? Kā Dievs viņu var izmantot? Как Бог может использовать? Vakar, teiksim, bija vētra. Вчера была буря. Es pēc daudziem gadiem redzēju savu vecāko mācītāju, ka viņš stāv uz krēsliem un sludina bez mikrofona. Я вчера Man видела. Man bija tāds prieks. Как пастор, он стоит на стульях и проповедует без микрофона. В 90-х годах я видел. Kad bija barikāds, tad viņš aptuveni, tad viņš tāpār sludināja aptuveni. Тогда он также проповедовал. Tāpēc viņam ir balss saits, ir jau, nu, tāds, viņš runā tā. Понимаешь, ну, так айсмац, я. Связки голоса такие, ну, хриплый голос у него. Viņš runāja vienalga. Он говорил все равно. Un tā kā tums, pa tums runāja. В темноте говорили. Elijs. Пророк Илья. Te tālāk ir teikts. Elija bija cilvēks līdzīgs mums. Илья был человек подобный нам. Bet lūgdams lūdza, lai lietus nelītu. И молитвою помолился, чтобы не было дождя. Un nelija virs zemes 3 gadus un 6 mēnešus. И не было дождя на земле на землю 3 года и 6 месяцев. Un atkal viņš lūdza Dievu. И опять помолился. Un debesis deva lietu un zeme nesa savu augli. И небо дало дождь, и земля произрастила плод свой. Kā Dievs gribētu, lai mēs būtu tik paklausīgi, kā Kā Бог хотел бы, чтобы мы были так послушны Богу. Te daudz lietas būtu savādāk uz šīs zemes. Многие вещи были бы совершенно другие. Daudz savādāk. Un te beidzamais, pats galvenais. И самое главное. Mani brāļi, ja kāds jūsu starpā nomaldījies no patiesības un kāds viņu atgriež, Братья, если кто из вас уклонился от истины, обратит кто его? Ziniet, ka tas ir atgriezis grēcinieku no viņa maldu ceļa. Пусть тот знает, что обративший грешника от ложного пути его Izglābs tā dvēseli un no nāves un apklās grēku pulku. Спасёт душу от смерти и покроет множество грехов.
Šodien es gribu teikt, ka Dievs runā uz katru mūsu pašu arī. Atgriez pats sevi. И сегодня Бог говорит каждому из нас: верни сам себя. Vispirms par sevi padomā. Подумай о себе. Vai tu klausi Dievam? Послушен ли ты Богу? Nevajag uzreiz tā, nu, citus tur grozīt. Не надо других сразу. Nevajag redzēt grēku tikai citā cilvēkā. Не надо искать грех в другом человеке. Vai tu neesi aizmucis no Dieva, kā tas mazais bērniņš? Не убежал ли ты от Бога, как этот маленький ребёнок? Bet viņš saka, nāc un lūdz, es tev došu, viņš saka, Иди, молись, и я тебе Непармездамс. Без упрёков я дам тебе. Непармездам. Без упрёков. Отгрезись отпакай. Вернись обратно. Отгрезись отпакай. Вернись обратно. Отгрезись отпакай. Вернись обратно. Ножало тас лец, кас тев шчирно дев. Покайся в тех вещах, которые отделяют тебя от Бога. Пар дусма. Злость, за гнев, за ссоры. Кабец что рунаю, мусы вакаре. Почему я это говорю? У нас сегодня есть Вечеря Божия. Tu nevar pieskarties Kristus miesai, kas ir svēta un tīra. Kas ir piedevs arī tiem, kas viņu spļāva, sita, lamāja un vēl joprojām lamā. Tielu Hristā, kuri prinadžīt visiem, kuri jau tagdā praklinali, rugali, plivali na nevu bīli i da sīk pār rugājot. Viņš visu laiku ir gatavs ticēt katram, kas pateiks, Jēzus, es mans kungs. I on gatav vērīt každamu, kto skažat, būt Jēzus mājiem gospadam. Bet es paties. Būt iskriņiem. Viņš ir patiesības Dievs. Un jēst Bog istinē. Caur viņu nāk dziedināšana. Čeriz ņo prihodīt Problēma risināšana. Viss atnāk caur viņu. Vse pridot. Šodien mēs savienosimies atklāt ar viņu. Сегодня мы соединимся с ним. Viņš tik atgriezies pie manis. Un говорит, вернись ко мне. Bet neiet turklāt liekulīgi. Не подходи туда, но не подходи туда с лицемерием. Ты откал не вайк та фармерик тайсна будет. И здесь не супер, надо горегайс. Супер духовному праведному. Знаешь, какой супер духовный? Сакар садус мой, с Вилму. Я вчера поссорилась с Вилмой. Es neēdīšu šodien vakarēdien. Я не буду принимать вечерю. Es būšu ļoti pareiz pēc likuma. Я буду очень правильный по закону. Жалостība ir lielāka par likumu. Un kāda ir Милость жалостība? Больше закона. Mēs lasījām, kad atnāk žēlistība. Kada prihodīt milosti? Es pazemojos. Kada es smirējos? Es saku, kungs, piedod man, ka es vakar viņu Я говорю, Господь, прости, что я вчера поссорился. Или разозлился. Piedod man, kungs. Es piekādu, Vilma klausies, nu, vakar tā iznāca. Nu, piedod man. Вчера так получилось. Viss, prosti tu esi gatavs iet tur. И все, nu, kāpēc tev ir jāatliek noši atvainošanās? Почему тебе надо kāpēc откладывать tu prašenie? Savā sirdī to naidu? Почему ты будешь держать эту злость в своем сердце? Tu izmainies otru cilvēku? Ты izmainies другого человека? Kaut tu tur, nezinu, 500 gadu tu turēsi dusmas uz viņu. Хоть ты 500 лет будешь на него злиться. Kaut tu nerunās ar savu vīru 3 gadus. Хоть viņš neizmainīsies no tā. Viņš vienkārši aizies pēc cita. С мужем, со своим 3 года, он не изменится, он к другой может прийти. Я тут грибзина, как это снотек? Если хочешь знать, как это происходит. Изла сестер с грамот, пирмас нодальц. Прочитай книги как? Из Фири. Как? Ваште заудей сау стенинец вету. Как? Сир, он вету вира сирди. Как она, царица, потеряла место сердца своего мужа? Изнемная дара. Искорени эту злость. Atdod viņu projām. Pasaka, Dievs, es negribu to nāk. Es negribu būt kā čūska pilna ar kaut kādu indi. Я не хочу, как змей, быть полный яда. Es gribu būt ar labestību. Я хочу быть Bet man tur kaut kas vēl ir. Но у меня что-то еще есть. Pieņem lēmumu. Принимай решение. Man sāp. Мне больно. Bet es pieņem lēmumu. Но я принимаю решение. Es pieņem lēmumu. Piedod. Я принимаю решение прощать. Ļoti interesants gadījums bija pat šai Vilmai. Vilma, tu var? Es pastāstīšu šeit par tavu gadījumu. Var? Ja? Interesnais slučai bija Vilma. Ja es jūs vai ātrāk, ja tu neesi sagatavojusies, es tādu īsāk pateikšu. Jā, vkratce skažu. Varat Vilmai paprasīt tās sajūtas un pieiet viņu parunāt pēc tam, kam ir šīs problēmas? Možete podaiti, pagavarīt s Vilmai. Viņa bija jauna kristieti. Anā bila maladā kristieti. Un līdzīgas lietas mēs runājam, ja? Un mēs runājām kādā vakarā, man liekas, pat tāpat bija kaut kāda šūniņa. Мы в каком-то домашней группе говорили, Kad jāiet tuvāk Dievam, что надо приближаться к Богу. Ka vajag māja izmaiņas dzīvē. Izmaiņas no tāpēc, ka tev siena ir palikusi kaut kāda. И перемены надо, потому что какая-то стена осталась. Kas ir siena? Rūgtums, aizvainošanās, niknums, goriči, abīda, skaudība, zavists. Ka citam tur ir labāk kaut kā iet. Что у другого что-то лучше есть. Man obligāto vajag. Мне обязательно это надо. Nevis tāpēc, ka man vajag, bet tāpēc, ka otram tas ir.
Не потому, что надо, Вилма а потому, что любовь. У Вилмы не было Вилма зависти. Вилма бей сапе. У Вилмы была боль. Jo Вилма какая-то сівет. У Вилмы какая-то женщина. Итка извил вир. Она убила мужа. Viņa visu laiku dusmojās uz šo sievieti, ar ko šis vīrs jau dzīvoja tagad. I ona zlilas na etu ženšinu. Nu, dabīga sāpe, vai ne? Eta естественная боль. Она zlilas na etu ženšinu, kotoru vila muža. Viņai vēl tur dažāds vēl citāds liels sāps bija dzīvē. Ešo drugie balšie boli byli v žizni. Kurš nekatrs var viegli pārdzīvot. Не каждый может легко перенести. Un iedomājieties. I знаю, представьте. Viņa tagad patiesi Dievu priekšā, ka Dievu bērns. Она как Божий ребёнок. Nu, varbūt viņa domā, ka Dievu aus Tieši tur tai kūdīgas ielā visu to mazo telpeņu nav. Un viņa teica, Dievs. Un viņa gavarīt, Bog. Ja tu man šo sievieti liks manā priekšā, ja es viņu satikšu, es palūkšu piedošanu viņai, lai vienreiz tas beidzās. Ja paprašu prašiņu, es esmu gatava, kungs, tev paklausīt šim vārdam. Ja gatava paslūšat cētumu slovu. Bet Vilma domā, Viņa ilgs laika nav neviena satikusi jau kaut kādu. Anā daugai vremeni nevstričāla nikādu. Nu, tad viņa pa kaut kādu laiku saņēmsies, kad Dievs tur liks priekš, viņa būs saņēmusi. Anā prigatavotsai, kad Bog priveģot, anā būs gatava. Tagad mēs bijām Kuldīgas ielā 9. Mē bija no ulica Kuldīgas 9. Un tagad viņa iet pāri uz tagadējo mazo Rimi. И тогда она переходила улицу на маленький Рими в центре. Ричуку саву пьеслаю. Ричука, я текша вейкла. Тулик без лукшанс. После молитвы она идет, подключает велосипед там на ключ. A Dievs laikam dzirdēja un berzē rokas. Bogs slišal. Un jau veidoja situāciju, beidzot viņa tiks vienā tā rūkt un beidzot kaut kas notiks. Вот она от этой горечи избавится. Un viņa ietiekšā veikalā. Она заходит в магазин. Un šī sieviete tut kak tut. И эта женщина прямо там. Priekšā. Как картинка стоит. Vilma. A, kungs, viņa bijība atnāca. Viņa varēja aiziet projām. Kāpēc? Она могла ja tev уйти. Nav bijība. Если у тебя нет боязни, то айзес проям. Ты идёшь. Палудз он та это так. Помолился, а ладно там. Иркльвайums. Но это была слабость. Bet viņa gribēja reāli tikt vod. Она хотела освободиться от этой боли. Viņa iet klāt šai sievietei. Она подходит к этой женщине. Viņa ienīst. Которую она ненавидит. Bet viņa kāpēc? Viņa bijībā to dara. Viņa nezin, kāds būs rezultāts. По боязни, она не знает, какой будет результат. Un tā sieviete, viņa saka, Ну, зенен, ну, ман те та, ну, не знаю, как я сак, тогда тур, как ты подекс, Диос, ман тейца. Как скажешь, Бог сказал мне. Та, да, он повисам ферикт, та, я тут... Скажешь, вообще сама сошел. Сак, как я тут сек, там, ну, повисам, чау. Диос, пе ман, винь сутис. Целок, зиспа не сапрот. Он сак, как осес, ну, пьедот, ман, эсу с тео турай наед, он эс, эс, гиб ножало то. Я злилась на тебя и... Я хочу покаяться. Es biju dusmē, ka tu man vīru aizvilki. Я была злой, что ты вела муж. Мне это очень болело. Piedod, ka es visu laiku uz tevi dusmojos. И прости, что я долго злилась на тебя. Я ничего не говорила, но я злилась на тебя. Es gribu tikt vaļā no tā. Я хочу избавиться от этого. Tā sieviete saka. Эта женщина говорит. Vai, mīļā. Дорогая. Ну, bet tas jau nemaz nav tā. Es jau nemaz neaizved tev vīru. Я даже не увела твою. Kā? Как? Un atklājās vesela patiesība. I atkrilas celēja pravda. Ka īstā vaininiece, kas šo vīru samusināja, katorēja etavo muža un kas faktiski izjaut šo dzīvi, katorēja razrušila žizni, bija kaimiņi no pretējā dzīvokļa. Bila sasietka iz protivopoložnai kvartīrai. Kas bija Vilmai līdz tai pašai dienai vēl lielā čomene. Katorēja do sih pora bila Vilmai un kas karušajā... bieži nāca pie Vilmas iekšā, Un šos vēlnišķīgos pasaules gudrību teica, tu redzi, kā viņa aizvilkta ar to vīru. I, gavarīla, kā viņa nejau, un viņa cēla bieži augšā šos te notikumus. Ja nav paņemama snova, snova, kopā, eci, vēl tur, eci... Nu, kamēr nebija ticīga, vēl riedzēja kopā, ne, tur, kā jau čomens tur. Kak Beigās padrugi. Izrādās. Tas vīrs nav varējis pateikt Vilmai patiesību. Etat mūš neskazal Vilmai istinu. Ka tā kaimiņien. Što eti... Kamēr pašai vīrs jūrā. Što eti... Соседка пока у самой муж в море. Lūncinājās gar Vilmas vīru. Un tas arī nevarēja no šī sievišķīgā varenā daļuma atteikties, šī uzmācīgā daļa. Nesmūk atkazēt etamu. Un Vilma jau nejūstama, nu, bīstamības zonu visu laiku, nu, čupojās. Vilma nečūstvēl etu opasnosti. Tas bija tik viltīgi. Ne, tu bila tak hitra. Un šis vīrs beigās nespēja dzīvot šo dubulto dzīvi. Jo on nesmog žīt etu dvainu Viņš žīvi. Nespēja vairāk ne Vilmai acīs skatīties, ne no tās tikt vaļā. Jo on nesmog ni Vilmai v glazā smatrēt, ni at to izbāvīt. Un dzīvē kaut kādas situācijas, kamēr viņi
Izšķirās, un viņš, pēc tam viņš satika citu sievu, viņš aizgāja vispār pie citas projekta. Un vopšie ušel k drugoj ženšiņai. Bet to patiesību zināja tā kaimiņa. Nu, ja tu istinu znala, sasiet. Un viņai bija niknums līdz nāvei, ka viņas upuris ir paņemts projām. И у кого я вас не балда парту. И имела очень большую злость на то, что этот Вот так пасаула человеки. Вот и люди в мире так живут. У я меня не будет гаис лучше предошен. Если бы она не подошла, меня её проям пенисту. Сава сердце человека, кому нам никакого сакара. Она бы до сих пор злилась на человека, который не имеет никакой дела с этим. Как вотек, когда мели балда. Как происходит, когда ложь царствует? Tā kā ja tu šodien Dievam solīji kaut ko darīt, nebrīnies, ka tu iziesi ārā pa durvīm. Если тебе шел что-то Богу сегодня делать, то не Varbūt viņš vēl dos tev laiku. Может, он даст тебе время. Varbūt vienkārši kaut kas pazudīs. Может, что-то просто уйдет. Dievam ir dažādi ceļi. Бог имеет разные пути. Bet es gribu teikt, я хочу сказать. Tā bība šodien būs, ja tu ies tur klāt. Это боязнь будет, если ты когда подходишь туда. Pieņēms lēmumu. Принимай решение. Меняться. Un pat ja tu kaut kā vēl pakritīs pēc tam. Если даже потом ты споткнёшься когда-нибудь. Tas nenozīmē, ka tu šobrīd pieņem šo vakarēdienu ar nepareizu sirdi. Это не значит, что ты в этот момент принимаешь вечерю неправильным сердцем. Pēc šī dievkalpojuma. Tavas sirds grib mainīties. Твоё сердце хочет меняться. Lai Dievs dod, ka tad, kad tu šajā mazajā Rīmī satiks savu ienaidnieci. Дай Бог, чтобы когда ты своего врага встретишь в этом Риме или в Барсе. Nokārtot šīs lietas uzreiz. Пусть будет тебе смелости эти вещи уладить сразу. Un ja tu pat nesaņemsies. Если даже ты не соберёшься. Un tu Dievu runāsies, teiks, Dievs, man es nevaru, nezinu, ko tu будешь говорить Бог, Bet labāk būt uzreiz. Но лучше сразу. Jo tev viss ir sagatavots. Потому что всё приготовлено. Dievs ir patiesība. Бог есть истина. Un viņš atbrīvo. И он освобождает. Ar patiesību. Nevis ar meli. Ненасильно, но истинно. Не отстай сегодня šīs lietas tavā sirdī tā, kā viņas ir bijušas atnākot šeit. Не оставляй эти вещи в своём сердце так, как они были, когда ты пришёл. Лауз šos mūrus ar savu pazemību, tuvodamies Dievam. Разрушай эти стены. Viņš tuvosies tev. Своим смирением, и он будет приближаться к тебе. Jo vakarēdienā mums vajag savienoties ar Kristu, mums vajag, lai tu viņam tuvojies un viņš tev tuvojies. Вечерина надо. Un tu vari tikai ar pazemību. Соединиться со Христом. Patiesu sirdi, bez liekulības, bez lepnības, bez augstprātības. Без высокомерия. Ja tu savā sirdī domā, ka tu esi kāds labāks, nu, atzīsties šodien. Если ты можешь в своём сердце думать, что ты лучше, чем кто-то другой, Atzīsties savā sirdī. Признайся в своём сердце. Atzīsties. Atzīsties Dievam. Признайся Богу. Pasaki, man tā ir. У меня так есть. Man liekas, ka es tā kā zilām asarīm, tā kā karaliene. Мне может кажется, что я такой король или королева, как синей кровью. Par visiem gribas bišķi paņirgāties. А всех хочется посмеяться. Tā ir augstprātība. Это высокомерие. Pat ja tas tā tev ir. Даже если это так есть. Tu vari laboties šodien. Ты можешь меняться сегодня. Kādā veidā? Каким образом? Lūdzu Dievam palīdzību. Проси Богу помощи. Tā ir tava gudrība, jo uz šīs zemes nav это твоя... gudrības. Tā visi dara citi, bet tā nav jādara tev. Так все другие делают, но ты не должен так Tie, делать. Kas meklē gudrību šajā pasaulē. Tie, кто ищет мудрости в этом Tie, мире. Tie, līdz cirmam vecumam, tur ļaun prāt uz cilvēkam vispār nav nekā darīšanā to. Tie do старости лет держат злость на людей, которые, может, даже не имеют никакой связи с ними. Un pēc nāves aiziet tur augšā. И потом идут на небо. Ой, es visu mūžu gāju baznīcā. Ой, es visu mūžu tur darīju. Es viņš tur kaut kādu biju, viss notikās visiem. Я всю жизнь шел в церковь, и я... Es meklēju tev, kungs. Я искал тебя, господин. Es lūdzu kaut to kaimiņien iznīk. Я же молился, куда пропади эта соседка. А kaimiņā arī stāv turpat? Соседка тоже может рядом стоит. Kurš ies iekšā tur? Кто пойдет? Lietas nav nokārtotas. Vieši neulažina. Ja abi ieies tur iekšā. Если оба зайдут туда. Tur būs sāpes un asars. Там будут боль и слезы. Tur netiks neviens, kas grib taisīt asars un sāpes, tu saproti? Там никто не попадет, кто хочет боли и слезы. Kurš grib ar mani uz debesu valstīm? Кто со мной хочет царство небесное? Un es gribu laboties, un mums ir laiks, ja? Я хочу измениться, я... у нас есть время. Tik daudz laika, nezinām, cik mums ir, bet mums ir šodien, tagad. Вот тогда тебе лайк. Вот сейчас у нас есть время, мы не знаем, сколько... Dievs, tagad es esmu esošais. Я есть вот сейчас. Un tev uz pieres iekšā. Tev ir rakstīts kopš tās dienas, kad tu pieņēmi Jēzus Kristu par savu kungu. На твоём лбу внутри написано с того дня, когда ты принял Иисуса Господом своим. Manējais. Ты мой. Tu esi manējais. Ты мой. Kristus. Христос. Tu esi manējais. Ты мой.
Un viņš zina, ka tu labu, ka tu gribi laboties. Ja un znaš, ka tu hoči izmēnīties. Nepagurs šai ceļā. I neustavai vai tam puti. Nepagurs lūkšanās. Neustavai Pat, ja tev kaut kas neizdodas. Te Daži, kur, если тебе что-то не, te, получается. Te ir daudz pamācību, kā rīkoties. Здесь много, Tu esi gatavs mainīties šodien. Действовать. Ты готов сегодня измениться. Un uzskat par lielu godu, ka tu vari ar Kristu atkal un atkal savienoties. И считай это большой Un честью. Un no saviem pleciem, nastas, no savas sirds, visu indi. Lai viņi iet prom Jēzus Kristu vārdā. Lai viņi iet prom Jēzus vārdā. Lai iet projām šī indi. Jā, man ir arī skaudība. Jā, man ir tas. Man ir bailes, man ir meli. Es vēl runāju kaut kāds tur lamu vārdus. Jēzus Kristus vārdā svētais gars, palīdz man tikt vaļā no tā. Jēzus vārdā es atsakos no šī vecā cilvēka. Es atsakos Jēzus Kristus vārdā no savu lepnumu, es atsakos Jēzus Kristus vārdā no augstprātības. Es atsakos Jēzus Kristus vārdā no šī vecā cilvēka. Es gribu, lai vairāk manī būtu tu, kungs. Jā, man vajag tavu gudrību. Es tagad zinu, ka uz šīs zemes nav īstās gudrības. Uz šīs zemes nav, uz šīs zemes ir daudz melu. Bet Jēzus Kristus vārdā, kungs, es tev pateicos, ka tu man esi atvērs debesis. Tu mani ved uz augšu. Uz debesim. Tu esi mans ceļš. Tu esi mans ceļš. Un Jēzus vārdā, kungs, šodien es nolieku nost visu rūgtumu. Visu šīs kaut kādas problēmas situācijas savā dzīvē. Jēzus Kristus vārdā. Es nolieku prom. Jēzus vārdā es atdodu tev, kungs, jo es viņus nevaru atrisināt. Un man šī sāpe moka mani. Tā manu ķermeni moka. Tā man atnes slimības. Tāpēc es atsakos Jēzus Kristus vārdā. Es atsakos no šīm sāpēm, no šiem pārmetumiem, no šiem aizvainojumiem. Jēzus vārdā, labā mute, tik daudz nerunā par šīm lietām. Jēzus vārdā svētais gars palīdzi man. Es negribu, ka mana sirds ir pilna šīm lietām. Jēzus vārdā es atsakos no tā, lai mana muti vairāk būtu slavēt tevi, meklēt tevi, Jēzus vārdā. Jēzus Kristus vārdā, kungs, mēs šodien sagatavojam savu sirdi, tam, lai savienotos ar Kristu, lai savienotos ar šo balto, tīro, kungs, tēlu, es tev pateicu par tavu Dieva dēlu, par šo spožumu, par šo sauli, ko tu mums esi devis, par šīm durvīm, kas ved uz debesīm, par šo ceļu, kas ved debesīs. Mēs tev pateicamies, Tēvs, ka tu mums esi devis šo iespēju tikties ar viņu, ka tu mums esi devis iespēju savienoties ar viņu, ka tu mums esi devis iespēju būt, kungs, ar vien tīrākiem līdz savu mūžu beigām. Mēs tev pateicamies, Tēvs, ka tu mums esi sagatavojis vietu debesīs. Mēs tev pateicamies, Tēvs, mēs tev slavējam, Dievs, par to gudrību, ko tu mums dodi. Mēs tev pateicamies, Tēvs, Jēzus vārdā. Mēs tev pateicamies, Tēvs, un mēs tev lūdzam. Tu esi miera Dievs. Tu esi miera Dievs. Kungs, mums vajag dvēselē mieru. Mums vajag šo mieru mūsu dvēselē. Kungs, lai mēs katru dienu droši zinātu, ka debesis ir mūsējās. Un mēs esam tavējie. Mēs tev pateicamies, kungs, par šo iespēju. Atkal un atkal, kungs, balināt savas drēbes, tuvoties tev, gatavot sevi, gaidīt tavu atnākšanu. Es tev pateicos, Tēvs. Es tev slavēju, kungs, par visām savām dzīves situācijām. Un es tev lūdzu, kungs, Jēzus vārdā, lai tava gudrība man ar vien palīdz tajās iziet, tam iziet cauri, uzvarēt un pareizi nostāties šajās lietās. Jo tas ir mans tests, tie ir mani eksāmeni, kungs, es to tagad saprotu. Tie ir mani eksāmeni, es tev pateicos, Tēvs. Es tev slavēju, kungs, ka tu mums dod īpašu gudrību no augšienes, no debesīm. Un tava morāla, un tavs likums, un tavs prāts vienmēr ir labs priekš manis. Jo tu vispār nespēji, tu nespēji vēlēt man ļauni, jūs esmu tavs bērns. Es tev pateicos, kungs, bet es gribu kā paklausīgs bērns būt, kungs, tavā tūmā. Neskriet no tevis projām, turēties pie tevi, kopā darboties un strādāt ar tevi. Es tev pateicos, kungs, Jēzus vārdā. Slava tev, kungs. Halleluja, halleluja, halleluja. Daudz, kas ir tavās rokās. Arī daļa no dziedināšanas ir tavās rokās. Lai Dievs tev varētu pietuvoties. Lai šis barjers krīt. Lai šodien šis barjers krīt. Lai viņš krīt šis barjers šodien. Сегодня подудайте все барьеры. Barjers, kas tev attur, atdal no Dieva. Barjeri, kuri atdzīvojat, atdzīvojat šo, šo barjeru sagraušana, tā ir tavās rokās. И разделение, разрушение этих барьеров – это твое решение в твоих руках. Это твое решение сегодня. Dāvids daudz nesa Dievam šo, šos upurus. Dāvid много жертв приносил Богу. Es nedomāju, ka nesdams upurus, viņām bija doma. Я не думаю, что принося жертву, ему была мысль. Vajadzētu sakārtot tuksnes un uzcelt vēl vienu altāru. Sakārtot tuksnes kaut kā smukāk iekārtot. Надо как-то
покрасивее сделать пустыню и построить еще один алтарь. Vai kaut kādā ceļmalā, nu, kur viņš cēl tos altārs, ja? Где он строил эти алтари? Ja tu lasīs par viņu. Если ты будешь читать о нем. Tās bija vietas, kur viņš meklēja Dievu. Это были места, где он искал Бога. Un viņš tur pienesa upuri. И он там приносил жертву. Un tur, kur tu pienesi upuri, tur Dievs ar tevi satiekās. Там ты встречаешься с Богом, где ты приносишь жертву. Tāpēc nekād nesaki baznīcā, ka tu nes naudu. Никогда не говори, что ты в церкви приносишь деньги. Tu upurē. Ты жертвуешь. Tā ir daļa no tavas dzīves. Это часть твоей жизни. Tu upurē. Ты жертвуешь. Lai rītdien būtu citādā. Чтобы завтра было другим. Tev vai kādam citam. Тебе или кому-то другому. Es nesu daudz upurs par saviem bērniem, tuviniekiem. Я приносила жертву за своих родственников, за детей. Vēl pa visādām lietām. Из-за других и до сих пор приношу. Un es zinu, ka tad, kad tu esi izlūdzies Dievam, tu daudz ko esi darījis. Когда ты молился Богу, и ты многое делал, и ты не приносишь его жертву. Tu pēkšņi kādā dievkalpojumā saproti. Ты в каком-то служении понимаешь. Un jānes upurs. Я должен принести жертву. Kad atnes upuri. Когда ты приносишь жертву. Pēc nedēļas. Через неделю. Tu satiec cilvēku. Ты встречаешь человека. Ar kuru nekā nevarēja sadzīvot. С которым никак не мог быть вместе, сожить. Pēkšņi kaut kas ir mainījies. И вдруг что-то изменилось. Un tu zinās. И ты будешь знать. Tas ir upurs. Это жертва. Tas ir upurs. Это жертва. Es no kaut kā atteicos. Я от чего-то отказался. Lai būtu savādāk. Чтобы было по-другому. Halleluja, slāv Tev, Kungs. Paņem šajā noskaņā. Šajā ticībā, kas tagad ir, что есть сейчас. Ko šis vārds ir radījis tevī. Что это слово сотворило в тебе? С таким сердцем. Paņem upuri. Возьми жертву. Par savu dzīvi. За свою жизнь. Par savām sāpēm. За свою боль. Lai viss aiziet. Чтобы все ушло. Lai viss tavas šis nepatīkamās saknes, kaut kādas lietas, kas tev atdal no Dieva. Чтобы всякие неприятные вещи, которые отделяют тебя от Бога. Nes upuri par sevi. Неси жертву за себя. Nes upuri par saviem bērniem. За своих детей. Par saviem vecākiem. За своих родителей. Vienalga, es nezinu, kas tev tavā dzīvē tur ir. Что в твоей жизни есть? Būs laiks, kad tu varēsi pienest upuri par pilnīgi svešiem cilvēkiem. Будет время, ты сможешь приносить жертву за совершенно других чужих людей. Не только лайку зедот кадам, не только посмотреть. Не только время, не только улыбку. Не только лабу вард потерять. Не только доброе слово сказать. Не только балт май зазнести. Не только хлеба принести. Ты варэсь, ты будешь та душа. Тебе будет такая поклосоди. Вера, что послушаясь Богу. Ты пекшен саньямс лил премию. Ты получишь большую премию. Ты несешь упор пока человек. И ты принесешь жертву за какого-то человека. Ты увидишь, как человек тебе изменится. И ты увидишь, как жизнь этого человека изменится. Un tas būs tavs noslēpums ar tavu Dievu. Это будет твоя тайна с твоим Богом. Tas otrs tu uzzinās tikai tad, kad viņš atnāks debesīs. Тот может узнать это только, когда на небо придет. Saproti? Понимаешь? Tevam vajag tādu cilvēku. Бог нуждается в таких людях, как Илия. Ja zemē nevajadzēja Илия. Viņš lūdzu un nebija. Когда не надо было дождя, не было дождя. Un kad vajadzēja lietu, viņš lūdzu un bija. Когда надо было дождь, он молился и был дождь. Un mēs visi varētu būt tādi. И мы все можем быть такими. Ja mēs nemokaprom no Dieva. Если мы не убегаем от Бога. Ja mēs esam gatavi uzklausīt. Если мы готовы послушать его. Un darīt. И делать. Un tas saucās ticība. Это называется вера. Ticība, kas mūs ved uz debesī. Вера, которая ведет на небо. Amen. Amen. Paņem savu upuri. Возьми свою жертву. Lai viss izmainās. Чтобы все изменилось. Es atgriežos, pasaka. Laiks atgriezties. Скажи, es atgriežos. Я вернусь. Es atgriežos. Я pie tavas gudrības. Возвращаюсь к этой мудрости. Es bīstos tev. Я боюсь, Господь. Un es gribu debesīs. Имею боязнь. Es gribu debesīs. Я хочу быть на небе. Un es gribu dzīvot tur, kur nav beidzot, nebūs ne sāpju, ne asar. Es gribu там, где не будет ни боли, ни слезы. Dari man par tādu cilvēku. Dari man par tādu cilvēku. Делай меня таким человеком. Lai es nenestu nevienam, ne asars, ne sāpju. Чтобы я не причинял ни боли, ни слез. Halleluja, slāvu Tev, Kungs. Halleluja, halleluja. Tā, es tagad gribētu... Paņem savu upuri savās rokās un lūdzu vēl par to un mēs ņemam, paņemam mēs vakarēdienu. Sagatavo tagad savu sirdi.
Kristus ir lauzis savu miesu. Viņš ir upurējis sevi, lai citiem būtu labi. Ja mēs esam viņā, un jo vairāk viņa ir mūsos, jo mēs vairāk spējam upurēt sevi priekš citiem. Halleluja. Kungs, mēs Tev pateicamies par Tavu upuru. Un mēs pateicamies par šo vareno spēku, mīlestības spēku, kas iznāk no šī upura. Mēs Tev pateicamies, Kungs. Un mēs šodien ar biļību pieskaramies Tavam upuriem. Un mēs biļībā pret Tavu vārdu, kad Tu esi teicis, ka tad, kad mēs esam kopā, Visi bērni nostājās. Visi nostājās. Sadobā, ko šī sītī. Un es patreiz garā dzirdu. Dievs saka, es došu nepārmestams. Es došu tev nepārmestams. Es tev nepārmetīšu par to, kas ir bijis. Tev nepārmet. Daudz kas ir bijis. Bet rītdienā jābūt savādākai. Tavās rokās ir nākotnē. Mēs Tev pateicamies, Jēzus, ka Tu mums esi teicis šos brīnišķīgos vārdus. Tu mums esi ievedis ar savu lūgumu šajā brīnišķīgajā procesā, ka mēs ar vien varam atmest veco. Un sāk no jauna. Katru reizi, ka mēs esam kopā, Tu teici, lai mēs pieminam Tavu nāvi. Jo Tavā nāvē bija dziedināšana mums. Tavā nāvē, šai upur nāvē, ir mūsu glābšana. Tavā nāvē ir mūsu izmaiņas. Tavā nāvē ir mūsu debesis. Tavā nāvē ir cits cilvēks mūsos. Tāpēc mēs, kad esam kopā, mēs pieminam Tavu vārdu. Mēs runājam par Tevi. Mēs runājam par to, ka Tu esi atnesis. Mēs pieņemam to visu. Šodien mēs svētam, Kungs, Tavu svēto vārdu. Un mēs pieņemam, Kungs, Tavas brūces, kurās mums ir dziedināšana. Lai aiziet no mūsu visas viltības, visi meli, visi ļauni vārdi, ļaunas domas mūsu sirdī. Lai aiziet. Jēzus vārdā. Amen. Nāc atnesi savu upuru, nāc paņem savu maizīti, paņem to glāzīti un pēc tam mēs visi kopā reizē baudīsim, ja? Paņem un nostājies. Nostājies savā vietā. Uz mietai pa Staņasveju miesta. Pa kamis ievaizmu. Darīsim to kopā. Halleluja, slava Tev, Kungs. Sorobako sida bagaši si tida basi tida bosi. Sorondododobako sida bagaši si tida bagaši tida bosi. Es Tev pateicos, Dievs, par Tev varu no mīlestības spēku. Par patiesību, ko Tu nesi. Par drosmi, ko Tu mūs atnesi. Mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies, Jēzus, ka Tu mūs ietepsi savā patiesības dārā. Savā taisnībā. Gribam pieskaties Tavām rūcēm un Tavai drēbju vīlai. Kungs, mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies par Tavām asinīm izlietām, par mani. Par konkrētu kādu cilvēku. Mēs Tev pateicamies. Ja Tu esi miris, lai savos grūtumos mēs varētu meklēt Tevi un Tavu gudrību un Tavu palīdzību. Mēs Tev pateicamies, Jēzus, ka Tu esi visu izdarījis. Lai mēs šajā pasaulē dzīvotu kā tādi cilvēki, kas iet pret strauju,
un tomēr uzvar. Es Tev pateicos, Kungs, ka mūsu ceļš vai debesīs. Es Tev pateicos, Jēzus, ka Tu esi vienīgais ceļš. Vienīgā palīdzība, īstā un patiesā. Mēs Tev pateicamies, slāva Tev. Sorobo, ko sīdāvē, ka šī tīdāvēsītā. Sīron, dododododobo, sīdāvē, ka šī tīdāvēsītā. Sorobo, dododododobo, sādāvē, ko šī tīdāvēsītā. Sīdā, dododododobo, ka sētā, pasētā. Sorobo, dododododobo, sīdāvē, šī tīdāvēsītā. Šīdā, dododododobo, sādāvē, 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 ka šī tīdāvēsītā. Zīmes un brīnumi šeit šajā vietā. Ne ar spēku, ne ar varu, bet ar Tavu garu. Sodobo, ko šitā pasatāja. Sīdā, tātā, tajā lorobo sī. Sorān, tātā, tā pasītā, pēkā šī sī. Sīrān, tātā, tā pasītī. Sūdā, tātā, tā pasītī, tā pašā sī. Sorā, tā pasītā, pēkā šī sī. Sīrān, tātā, tā pasītī, tā pašā sī. Sorān, tātā, tā pasītā, pēkā sī. Halleluja. Svētais Gars palīdz ikvienam sakārtot savu sirdi pateiz. Sakārtot savu sirdi pateiz. Sodobo šī sitīja. Lai ticība parādās darbos. Lai šī ticība parādās darbos. Lai šī ticība parādās darbos, Kungs. Slāva Tev. Halleluja, slāva Tev. Sodobo, ka šī sitīja. Sodobo, ka šī dabā sitīja, dabā sitīja, dabā sitīja. Kungs, mēs Tev pateicamies par Tavām rūcēm. Kungs, mums vajag dziedināšanu. Mums vajag dziedināšanu. Mums vajag iziešanu. Mēs Tev pateicamies. Piedod mums, Kungs, par mūsu nepareizajām lietām. Kungs, lai mūsu dzīve top no šī brīža savādā. Jēzus. Tu baudi viņa miesu, viņa asinis. Bet ļoti labi, ja tu vismaz savā iekšienē atcerētos Kristus ciešanas šo filmu, tur nav parādīts vēl viss, kā tas bija. Bet gandrīz bija vēl trakāk. Bet šajās viņa brūcēs. Viņa nāvē, viņa ciešanās un pacietībā ir mūsu dziedināšana. Slāvu Tev, Kungs! Halleluja! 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 Slāvu Tev! Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu esi mieru Dievs. Un Tu esi teicis, ka Tu mūs dod tādu mieru, ko šī pasaule nespēj dot. Ja Tu dod mieru, kas ir dzīves, dzīves miers. Tas ir dzīves, tas nav miris miers. Tas ir dzīves miers. Un mēs pieņemam šo dzīvi. Šo dzīvi mierā ar Tevi. Lai mums nav kara ar Tevi, Kungs. Galvenais, lai mums nebūtu kara ar Tevi. Mēs Tev pateicamies. Halleluja, slāv Tev, Kungs. Mēs Tev pateicamies par šo vārdu. Mēs atgriežamies, Tēvs. Mēs atgriežamies atpakaļ. Un Tu mūs sagaidi. Tu mūs sagaidi, Tu mūs gaidi. Tu mūs sagaidi. Tu vienmēr tici mums. Mēs Tev pateicamies par to, ka Tu, Tēvs, tici mums. Mēs paši sev neticam, bet Tu mums tici. Mēs Tev pateicamies, lai mūsu rītdiena ir savādā. Jēzus vārdā. Halleluja, slāva Tev, slāva Tev, slāva Tev. Kungs, Tu esi mūsu labais gans.
Un mēs zinām, ka mums netrūks neniek. Pat ja mēs nedarīsim tā, kā mēs darījām. Halleluja. Labais gandus mēs varam. Tajā noskaņā. Lai šis mirs patiešām nav tāds nāvējos. Šis mirs ir dzīvība. Mirs ar Dievu tavā sirdī. Kad tu nedumbojies, nemūc projām. Kad tu ļaujies, lai viņš palīdz tev. Un tu zini, ka tas ir pats labākais. Pat, ja tev nepatīk tajā brīdī. Kamēr dziedās dziesmē, tu gribi, lai par tevi, lai tevi šo eļu tā kunga vārdā svaida uz veselību, var teikt. Tad tu var iznākt priekšā, kamēr dziedās šo dziesmu. Halleluja, Jēzus, paldies Tev par Tavām svētēm asinīm, par Tavu derību ar savu tautu, kungs. Kungs.